Labdien, dāmas un kungi! Prieks jūs redzēt fiziski šeit Latvijas Bankā un arī tos kolēģis un kolēģis, kas vēro mūsu attālināti. Nu, gribētos teikt, kā jau ierasts, jā, bet, protams, Covid dēļ tas ieradums nav tik biešs, kā gribētos, bet no vienas puses tiešām tā arī ir, kā jau ierasts, prieks jūs visus satikt šodienas regulārajā. Jā, divreiz gadā mēs to darām. Prognožu seminārā, izstāstīt, kā Latvijas Banka pašreizējā brīdī redz ekonomisko situāciju un tās attīstību tuvāko divu gadu perspektīvā. Vēlreiz atgādināšu, ka pasākums tiek tiešraidīts un arī ierakstīts, ja jūs vēlaties kaut ko jautāt ceļat roku. Ja? Tie, kas ceļ roku attālināt, tur man kolēģi dos ziņu. Ja? Protams, diskusija vairāk būs beigās, bet ja ir kaut kas jautājums jau pa ceļam, droši nekavējieties ja? Un tad jautājiet. Un vēl, manuprāt, pats svarīgākā lieta ir šī nav nekāda absolūtās taisnības sludināšana. Ja? Prognozes ir tikai un vienīgi prognozes. Prognozes ir skats nākotnē un galvenais ir stāsts. Ja? Tur procents, protams, ir daudz, bet no procentu desmitdaļa, ja, šurpu turpu, protams, ir būtiska budžeta ietvaros, ja, bet, ja mēs skatāmies tā ekonomiskā stāsta ietvaros, tad tas var nosvārstīties praktiski jebkurā brīdī, nu, kaut vai tāpēc, ka, kā Uldis mazliet vēlāk stāstīs, statistikas pārvalde šorīt mazliet pārskatīja 1. un 2. ceturkšņa datus. Ja? Tā kā mūsu dzīvē mainies nav nekas, bet uz papīra, protams, dzīve ir radikāli citādāk. Līdz ar to, tas galvenais, ko mēs mēģināsim pastāstīt, ir stāsts, kā mēs redzam, kuri tie plusi, kuri tie mīnus, kā iet uz priekšu, ko darīt. Un tie cipari, protams, arī ir svarīgi, bet vairāk, lai tikai iedot nu, tādu mēroga sajūtu. Okay? Es, kā jau ierasts, iesākšu vairāk par eirozonu, ja, par tādu globālāku skatu, un tad jau par ekonomisko situāciju Latvijā, jau krietni detalizētāk par virkni dažādiem elementiem, piemēram, to, kas notiek darba tirgu un tā tālāk, par to jau pēc tam Uldis un pēc tam diskusija. Ja, un mums tas galvenais ir ne tikai pastāstīt savu viedokli, bet arī uzklausīt jūsu viedokli. Ja. Līdz ar to nekautrējieties, lūdzu, arī celiet roku un komentējiet, vai, ja jūs kam piekrītat, apstipriniet, nepiekrītat, kā es saku, dzīve, manuprāt, ir varbūt citādāk. Diskusija. Ok, kā jūs redzat, nosaukums atgriežoties pie jaunā normālā, atgriežoties, nu, mēs redzam, ka izaugsma atgriežas, jaunais normālais, nu, dzīve tomēr ir mazliet citādāk nekā pirms Covid. Covid, protams, joprojām ir, bet nu, ļoti gribas cerēt, ka tā tomēr ir pārējoša lieta un ka vakcinēšanās šo infekciju padarīs nu, krietni līdzīgāku sezonālām vīrusu slimībām, ja, kur mirstība krietni mazāk, cilvēki to pārslimo, bet negatīvā ietekme nav tāda, kā sākotnē mēs to redzējām. Sākot ar pasauli, jā, mēs, protams, joprojām redzam šo nenoteiktību, jā, mēs redzam bāžas, jā, mēs redzam ziņas par Covid un tā tālāk, bet ja mēs skatāmies uz tādiem nu, jau diezgan robustiem mērījumiem par nenoteiktību, mēs redzam, ka nu, tā nenoteiktība bez būtības nemaz nav kaut kādā ekstraordinārā līmenī. Nenoteiktība ir vienmēr. Tās vienmēr ir vienā vai otrā jomā, un diezgan būtiski, bet, ja mēs skatāmies, piemēram, kaut vai šajos divos indikātorus, un pirmais ir pasaules nenoteiktības indeks, ja, ko mēs redzam, ka pēc ļoti straujā kāpuma Covid sākuma posmā, pašreizajā brīdī tā situācija jau ir krietni tādos normālākos līmeņos. Ja. Ļoti līdzīgi arī skatoties uz Latvijas ekonomiku. Ja. Protams, salīdzinot ar otro pasaules kāru, jeb kas liekas ļoti mierīga situācija. Ja. Bet paskatoties kaut vai uz Latvijas ekonomikas pēdējo 20-30 gadu vēsturi, nu, tas nenoteiktības līmenis nu, dien nav ekstraordinārs. Jā, nenoteiktība ir, jā, šie riski ir jāņem vērā, bet tas nu jau, šajā brīdī nu jau tas nav vairs kaut kas ekstraordinārs. Otra lieta, mēs skatāmies uz globāliem finanšu tirgiem,
tad arī, protams, liela daļa tur ir monetārās politikas ietekmē, liela daļa tur ir fiskālās politikas ietekmē, un par to es mazliet vēlāk arī pieskaršos. Bet mēs skatāmies uz akciju tirgiem, ja, tad tas kāpums ir bijis ļoti strauši, ja, atgūšanās pēc kritiena ļoti strauja, līdz ar to arī tas noskaņojums ja, un cenojums akciju tirgos tomēr ir ļoti, ļoti optimistisks. Ja. Tas gan nenozīmē, ka pie stūras vajag aizmigt. Nē. Šie riski ir jānovērtē, acis ir jātur vaļā, bet tajā pašā laikā nu, nevajag arī pārspīlēt tas negatīvās lietas. Ja. Esam nu, tād, ar skaidru prātu skatoties nākotnē. Jā, nenoteiktība, un kā mēs redzam, rudens tiešām nāk ar izaicinājumiem, mēs redzam, ka deltas uzliesmojumi, ir ļoti plaši, ja, mēs redzam šo dinamiku, teiksim, atsevišķās valstīs un tā skaitā ar Latviju raujamies uz augšu diezgan būtiski, bet tajā pašā laikā, kad mēs redzam attēlu labajā pusītē, jā, cilvēks slimo, bet mirstība ir bijusi krietni mazāk. Ja. Un tas ir, manuprāt, ļoti būtisks panākums, ja, proti, kā ar vakcinēšanos mēs redzam, ka tā negatīvā ietekme, kā dēļ ekonomika tiešām var uzlikt tā ļoti izteikt uz pauzes mazinās. Skatoties uz noskaņojumu, un šeit jūs redzat noskaņojumu pasaulē, ja, kopējais indeks zilā līkne, apstrādes rūpniecību, dzeltenā līkne, tumšākā brūnā līkne pakalpojuma indeks, šeit mēs redzam, ka arī, lai gan noskaņojums ir mazliet pasliktinājies, kļuvis piesardzīgāks, ja, tas joprojām ir virs 50, līdz ar to izaugsmes zonā. Ja, līdz ar to mēs redzam, ka tas ir kļuvis piesardzīgāks, bet joprojām vēl ar vien plusos. Un, ja mēs skatāmies uz prognozēm, un šeit mazliet nu, tādākos lielākos blokos, ja, eirozona zilā līkne, attīstības valstis sarkanā līkne pa vidu ASV, raustītā līnija ir prognozes pavasarī, un pilnā līnija ir pašreizējās prognozes, tad runājot par eirozonu, šī situācija ir kvalitatīvi labāka. Ekonomiski ziņas ir labas. Ja. Un arī prognozes ir paceltas uz augšu. Un, ja mēs skatāmies uz eirozonu kopumā, ja pavasarī bija gaidas, ka pirms un prognozes, ka pirms Covid līmenī Eiropas ekonomika atgriezīsies 22. Gada pirmā ceturkšņa beigās, tad pašreiz tās prognozes ir tādas, ka visticamāk tas notiks jau šī gada beigās. Un tā situācija ir uzlabojusies jau vairākas reizes pēc kārtas. Ja mēs skatītos uz gada sākuma prognozēm, tad gaidas par to, ka eirozona sasniegs pirms krīzes līmeni bija 22. Gada vidus. Ja? Tad pavasarī tas tika jau pievilktas tuvāk uz 22. Gada pirmo ceturkšņu, tad pašreizajā brīdī tā prognoze ir tāda, ka tas notiek jau šogad. Ja. Un, ja mēs skatāmies, piemēram, uz output gap, ja, uz izlaišu starpību, tad izskatās, ka eirozonā kopumā šī plājas tiks aizvērta jau nākošā gada vidū. Protams, tās ir tikai prognozes. Ja. Bet tas stāsts ir tāds, ka tas sliktākais ir aiz muguras, ja, un ja šī vakcinēšanās palīdz un Covid izplatībā ir krietni mazāk negatīva ietekme un ekonomika, kā mēs redzam daudzos gadījos, ir iemācījusies ar šiem ierobežojumiem sadzīvot. Krietni labāk nekāds bija agrāk. Ja. Līdz ar to, pēc būtības mēs redzam, ka mēs esam jauna, diezgan strauja uzrāviena, ja, jauna biznesa cikla sākumā. Ja. Tā kā ziņas kopumā no ekonomiskā viedokļa ir labas, ekonomikas izaugsme ja, diezgan jaudīga. Šeit, ja mēs runājam par eirozonu un pasauli, protams, riski ir dažādi, ja, bet kopējais stāsts ir augšupējošs. Ja. Un Ulis mazliet vēlāk arī izstāstīs par Latvijas situāciju, un tur tas biznesa cikls izstās nu, ar atsevišķos gadījumos diezgan būtiskiem uzsilšanas riskiem. Ja. Līdz ar straujāk ekonomikas izaugs, un, protams, arī parausies uz augšu ar inflāciju, un šeit jūs redzat eirozonas inflāciju valstu griezumā, ja, zilais stabiņš ir kopējā inflācija, dzeltenais stabiņš ir pamata inflācija, un kā mēs redzam, nu, tikai četrās valstīs inflācija ir zem 2% līmeņa. Tā kā tas rāviens ir virs Eiropas centrālās bankas mērķa, ja, un eirozonā kopumā arī inflācija.
Iepriekšējā mēnesī ir virs 2% mērķa, bet mēs šo uzrāvienu pašreizējā brīdī redzam kā lielā mērā pārējošu. Lielā mērā pārējošu. Ko tas nozīmē? Nu, tāda kalnveidīga dinamika. Ja. Kāpēc? Tāpēc, ka galvenie iemesli, kā mēs pašreizajā brīdī redzam, šeit sakot eirozonas inflācijas dalījums pa galvenajiem faktoriem, ja, kas tas cenu parauž uz augšu, mēs redzam, ka galvenie iemesli ir enerģija, galvenie iemesli ir rūpniecības preces, ja, izņemot enerģiju, kā arī pārtika. Ja, ja mēs runājam par enerģiju un par precēm, tad tur lielā mērā tas uzrāviens dēļ iepriekš slēgtās ekonomikas, dēļ tā, ka vienkārši Covid ierobežojumi tiek noņemti. Ja? Un šajā brīdī pieprasījums ir krietni lielāks nekā piedāvājums. Ja? Un kā mēs redzam, arī piegāžu ķēžu pārāvumu vai nespēja tikt galā ar šo milzīgo pieprasījumu, kas pēkšņi ir radies. Ja? Protams, arī izraisa cenu kāpumus. Ja? Mēs arī redzam, teiksim, potenciāli, ka šie ķēžu pārāvumi vai apgrūtinājumi iestiepjas krietni ilgāk nekā sākotnēji cerēts. Ja, jo sākotnējās prognozes bija par to, ka šī gada beigās tas beigsies, tad nu, pašreizējās aptaujas nu, dien par to neliecina. Un prognozes rāda, ka tas var iestiepties būtiski nākošajā gadā un iespējams atsevišķos segmentos pat krietni pēc nākošā gada. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tas cenu kāpums pamazām nu, var dzīvot ilgāk. Bet kopumā tomēr tā dinamika mūsuprāt ir tāda, ka tas pīķis tiktu sasniegts inflācijai šī gada beigās nākošā gada sākumā un pēc tam tie tempi pamazām sāktu mazināties. Līdz ar to no monetārās politikas puses arī šis kāpums tiek vērtēts kā daļēji pārējošs, un tas savukārt nozīmē, ka šajā brīdī nu, teiksim, būtiski kaut ko mainīt ekonomikas atbalsts programmās vēl nevajag, bet pie tā es pieskaršos un mazliet vēlāk. Viena laba lieta, ko mēs esam redzējuši attiecībā uz inflācijas gaidām, ka inflācijas gaidas īpaši pēdējā gada laikā, ja, no tiem ļoti zemiem līmeņiem, kāda bija Covid krīzes sākumā, ir būtiski uzlabojušās, un inflācijas gaidas jau ir krietni tuvāk 2%. Kas ir ļoti labi, un kā jūs mazliet vēlāk redzēsiet, es arī mazliet pieskaršos monetārās politikas pārskatīšanai, Ja, ECB, ko mēs izdarījām vasaras laikā. Līdz ar to, teiksim, šis ir arī labs arguments tam, ka nu, cerams, tā inflācija atgriežas kaut kur tuvāk 2%. Ja. Šeit vēl viens attēls tam, ka izēvielu cenas ir kāpušas, un tas arī rāvas ražotā cenas uz augšu, un līdz ar to arī īstermiņā parāv inflācija uz augšu. Skatoties uz tirdzniecības apjomiem arī, kā jūs redzat šajā bildē, šis ir tirdzniecības indeks, ja, pēdējā pusgada laikā tomēr tur ir zinām piebremzēšanās, kas lielā mērā atspoguļo nevis to, ka pieprasījums būtu vāži, bet par to, ka vienkārši ar to pieprasījumu netiek galā. Un tā pieprasījuma izraisītais cenu spiediens ir lielāks nekā piedāvājums spēja to tagad atrisināt. Bet, protams, ja cenas ir labi, tad piedāvājums pieraujas klāt. Ja, un tas ir lielā mērā tikai laika jautājums. Izmaksu pusē, kas savukārt rauj uz augšu ražotā izmaksu un pēc tam pamazām pāriet uz patēriņu cenām. Protams, mēs redzam arī nu, virkni indeksu, kas iet uz augšu un šajā gadījumā, nu, piemēram, pusvadītāju indeks, ja, kur ir gan struktūrāli pārmaiņu iemesli, piemēram, elektromobīļi un tā tālāk. Ja, gan arī, protams, piegādes problēmas. Šeit, jo īpaši mēs skatāmies uz pārvedājumu cenām, ja, kā jūs zinat, tad konteineru piemība ir ļoti, ļoti nu, nepietiekama. Ok, tā kā ko mēs redzam ekonomika atgūsts, mēs redzam, tas ir parāvs uz augšu arī inflāciju, taču, protams, ekonomika atgūsts ne tikai dēļ ierobežojumu samazināšanas, bet arī dēļ tā, ka bija milzīgs atbalsts no centrālo banku politikas puses. Un kā jūs redzat, šīs raustītās līnijas ir tas, kā šī politika varētu attīstīties nākotnē. Mēs, protams, varam, viņas te ir saplūdušas kopā, raustītās līnijas ir no šiem punktiņiem pa labi, ja, kas rāda nākotnes prognozējamo situāciju. Bet pēc būtības mēs pamazām ieejam tajā fāzē, ka Covid ietekme uz ekonomiku mazinās, un līdz ar to Covid atbalsta mehānismu monetārajā pusē arī ātrāk vai vēlāk ir jāsāk mazināt. Mēs esam redzējuši, jo, protams, virkni mazāku ekonomiku, ja, piemēram, Norvēģija, ja,
piemēram, Ungārija, ja, un citas valsts, kas jau ir sākušas celt savas monetārās politikas likmes. Ja. Tā kā likmju celšanas posms jau ir sācies. Federālo rezervu banka, protams, runā par to, ka nu, šī gada beigās varētu sākt tā saucamo tapering, jeb atbalstu mazināšanu. Eirozonā mēs par to diskutēsim tagad rudenī, un es iesmāk pirmos lēmumus mēs sāksim pieņemt par Covid laika atbalstu mazināšanu šī gada decembrī. Ja. Bet Eiropas atbalsts ir bijis, Eirozonas atbalsts ir bijis krietni plašāks. Tas nav tikai tā saucamais PEP, kas ir balstīts tieši Covid krīzes šajā situācijā, bet tur līdz ar to pat mazinot PEP atbalstu, tas nenozīmē, ka Eiropas centrālā banka tagad pēkšņi sāks mazināt atbalstu ekonomikai kopumā. Tas atbalsts tiks turpināts un atbalsts tiks mazināts ļoti, ļoti pakāpeniski. Kāpēc? Tāpēc, lai vienkārši nenorautu to stopkrānu pārāk ātri. Ja mēs to esam redzējuši, ka vēsturiski tam risks ir ļoti liels, un pēc tam to ekonomiku atkal uzstumt ir ļoti, ļoti sarežģīti. Bet viennozīmīgi, ja pašreizējais scenārijs iet uz priekšu, ja ekonomikas turpina augt, tad atbalsta apjomi ir jāsāk mazināt. Un līdz ar to ekonomikai pamazām jākļūst pastāvīgākai, patstāvīgākai, bez monetārās politikas atbalsta. To mēs redzam arī tirgu gaidās, un ja mēs skatāmies raustītās līknes, tas ir marta vērtējums finanšu tirgos par to, kādas būs monetārās politikas likmes. Ja? Un pilnā līkne ir, kā tas izstās pašlaik, zilais ir federālās rezerves, dzeltenais ir eirozona, un kā jūs redzat, tad finanšu tirgi arī ir sākuši jau gaidīt likmi kāpumus, ja? Un, protams, ASV šie kāpumi ir ātrāk un arī straujāk, jo ASV ekonomika vienkārši ir ciklā krietni tālāk nekā eirozona. Vēl dažos vārdos īsi par to, kāda varētu būt monetārā politika. Ja, protams, par konkrētiem monetārās politikas lēmumiem nākotnē mēs redzēsim. Ja, pašreizajā brīdī mēs varam diskutēt par dažādām iespējamām lietām, bet viena lieta, kas ļoti svarīga. Ja, un mēs neesam tikušies kopš marta, kad mēs izstāstījām iepriekšējās prognozes. Ja, tad pēc pusotra gada gara darba, un tiešām darbs ļoti apjomīgs un ļoti detalizēts Eiropas centrālā banka, Eiropas centrālās bankas padome ir izvērtījusi iepriekšējo stratēģiju, ja, veikusi zināmas izmaiņas un ir apstiprināta jauna monetārās politikas stratēģija, un tur ir virkni ļoti svarīga lieta, par kurām es gribu nu, tā ļoti īsi nokomentēt, ja mums jautājumu varam izrunāt, bet pēc būtības inflācijas mērķis ir 2%, Ja, simetrisks mērķis, vidējs termiņš, ja, līdz ar to nav vairs tas iepriekšējais ierobežojums tūl, bet zem 2%, nē, tagad ir simetrisks 2%, ja, lai visiem ir skaidrs un nav nekādu pārpratumu. Ja. Pašreizajā brīdī mums vēl ar vienu inflācijas indeks ir tāds, kāds tas ir, bet nākotnē mēs sāksim iekļaut arvien vairāk un cerams nu, tuvāko, nezinu, 5-8 gadu laikā, Ja, tas indeks būs gatavs, tur gan ar Eurostat darbs milzīgs jāiegulda, bet ņemsim vairāk vērā arī mājokļu ietekmi, ja, lai tas mērījums inflācijas pusē tiešām būtu pilnvērtīgāks. Nākošais izvērtējums būs 25. Gadā. Ja, iepriekšējais bija 13. Gadā, un tas bija krietni pa ilgu nepārskatīt monetāro politiku, jo ekonomija attīstījusies pavisam kaut kur nu, tālāk, ja, nekā monetārā politika varēja tikt līdz. Ja. Ko es pateicu? 3. Tu pateici 13. Ai, es atvainojos, 2003. Gadā. Ja. Nu, praktiski, kaut kā tās, paldies, 18 gadu, nu, viena paudze. Bērni izauguši jau pabeiguši skolas, mēs nebijām pārskatījuši. Ja. Līdz ar to, tā pārskatīšana nu, bija sen jau jādara. Tagad tas ir izdarīts, un lēmums tālāk, ka mēs ik pa 5 gadiem iziesim cauri, apstīsimies, vai kaut kas ir precizējums vai nav. Bet vēl viena ļoti, ļoti būtiska lieta. Ja. Ne tikai uz cenu mērķi, bet, protams, arī klimata ietekme. Ja. Tā ir viena no lietām, kas arī monetārajā politikā tiek ņemt vērā, un tur tas ietekmes būs ļoti dažādas. Ja. CO2 cenai augot, protams, arī inflācija augs. Ja. Sākotnēji tam var būt
inflācijas ietekme, vēlāk tā var būt deflācijas ietekme, ja tas samazina ekonomikas izaugsmu un tā tālāk. Līdz ar to no cenu viedokļa tas ir ļoti svarīgi, bet, protams, arī no risku viedokļa. Ja. Tā kā par šīm lietām mēs arī no Latvijas Bankas puses jau ļoti aktīvi esam uzsākuši diskutēt un teikt, ko mēs darīsim un kāds ietekmēs ekonomiku, bet šis jautājums nekur nepazudīs. Ja. Un arī privātais sektors tajā ir ļoti, ļoti aktīvs. Un, piemēram, runājot ar Komercbankām, mums ar pēc pāris nedēļām, mums tieši par šo arī ir diskusija, kur mēs izstāstīsim precīzāk, kas jau nu, detaļu līmenī ir jaunajā stratēģijā. Bet runājot no ekonomikas viedokļa, mērķis ir 2%. Ja. 2% simetrisks mērķis, ja, vidējā termiņā cenšamies tādu sasniegt. Bet šis mērķis ir eirozonai. Tas nav katrai eirozonas dalībvalstī. Ja, pie tā mēs atgriezīsimies mazliet vēlāk, kad Uldis stāstīs. Vēl viena lieta. Ja, protams, viena lieta ir stratēģija, šis ir šis rāmas, otra lieta ir šis nākotnes redzējums, ja ekonomas valodā runājot forward guidance. Ja. Un šeit esam ielicis to angliski, jo latviski tie termini nav vēl īsti iesakņojušies, bet es mēģināšu to izstāstīt ja, latviski, lai tas ir tiešām saprotams. Ja. Attiecībā uz procentu likmēm, ja. Ko mēs pašreizējā brīdī no Eiropas centrālās bankas padomas viedokļa tirguma stāstam ir sekojoša lieta. Ja, kāds ir mūsu redzējums, kāda ir mūsu reakcijas funkcija, kā mēs monetārās politikas ietvaros rīkosimies. Ja. Proti, procentu likums saglabāsies esošajā līmenī ja, un celsim tās tad, kad mēs redzēsim, ka esošā inflācija ja, ir sasniegusi 2%, diezgan jau ātri mūsu prognozēšanas logā. Jā, prognozēšanas loks parasti 3 gadi. Jā. Līdz ar to tad, kad mēs, piemēram, jau sasniedzam inflāciju, jā, 2% jau no pirmā gada beigās, bet mēs redzam, ka tā inflācija prognožu skatījumā nenokrīt būtiski zem tiem 2% arī atlikušajos gados. Ja. Līdz ar to, ja inflācija īslaicīgi uzšaujas augšā, bet pēc tam mēs redzam, ka tā nāks uzreiz atkal būtiski zem 2%, ja. Tādā brīdī procentu likmums jāceļ nebūtu. Procentu likmu celšana attaisnotos brīdī, ka mēs redzam, ka inflācija ir pie tiem virs tiem 2% un tad paliek ja, virs tiem 2%. Līdz ar to, lai to inflāciju novilkt atpakaļ pie 2%, tad mēs celtu likmus. Ja. Bet ja tas ir īstermiņa, inflācijas kāpums, tajā brīdī likmes celt nav nepieciešams. Otra lieta, protams, ir, lai arī tā saucamā, nu, Ulda, kā saka, underlying inflation? Pamat inflācija, nu, īsti korekti, bet, ja? Bet, nu, teiksim, virkne dažādu citu inflācijas mērījumu, kas rāda to inflācijas tendence, tieši tā. Ja. Daļa no tā var būt arī pamata inflācija, proti izņemot ārā enerģijas cenas. Ja mēs redzam, ka tā inflācijas tendence, ilgtermiņa inflācijas tendence arī tuvojās 2%, un mēs esam drošāki, ja, ka tas inflācijas kāpums nav tikai nu, kaut kāds pārējos šuntums, un tad mēs paceļot likumus norausim ekonomisku aktivitāti lejā, un inflācija atkal nokritīs ļoti zem 2%. Ja. Līdz ar to mēs skatāmies arī uz tā saucamiem underlying inflation lietām. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē sekojošu lietu, ka mēs būsim piesardzīgi ja, šīs likmes celt. Ja. Mēs gribēsim pārliecināties, lai tas inflācijas kāpums, tas inflācijas līmenis pie tiem 2% vai virs 2% tiešām ir noturīgs. Un tad mēs viņu pavilksim uz leju. Ja. Bet tas nu dienu nav, piemēram, tas, ko dara ASV Federālo rezervu banka, ka tāpēc, ka iepriekšējos gados viņi nav sasnieguši 2% inflāciju, tad viņi nākošajos gados mēģinās to kompensēt pārsniedzot inflāciju. Tā mēs nedarīsim. Ja? Mēs nekompensēsim pagātnes kļūdas nākotnē. Ja? Mēs nemēģināsim cenu līmeni ja? Vadīt. Ja? Mēs skatīsimies uz inflāciju. Ok, līdz ar to ņemot vērā visu šīs lietas, kāda izstāsta prognoze? Prognoze sekojoša. Kreisajā pusē inflācija, labajā pusē IKP. Kā jūs redzat, IKP pārskatīts ir mazliet uz augšu 20,
pirmajam gadam, jā, tāpēc, ka gada pirmā puse bija labāka, 22. Gads mazliet uz leju, dzeltenie punktiņi ir pavasara prognozes, tā viņa pašreizajā prognoze. Jā. Nākošais gads pārstīts mazliet uz leju dēļ tā, ka vienkārši šis gads ir labāks līdz ar to bāzes efektu citi. Jā. Savukārt, skatoties uz inflāciju, tur jūs redzat, ka prognozes ir bijušas jā, būtiski pārskatītas. Jā, šogad inflācija ir straujāka nekā gaidīts. Jā. Bet, kā jau es minēju iepriekš, šiem vienreizējiem Covid jā, efektiem pamazām, nu, izejot no sistēmas, ja tā var teikt, arī inflācijas tempis kļūst lēnāks. Manuprāt, riski ir vērsti uz augšu, jā, proti inflācija eirozonā var būt mazliet augstāka, jā, bet šeit es nerunāju, ka, teiksim, nu, 23. Gadā varbūt tās uzreiz mēs runājam par 2 vai inflācija virs 2%. To mēs vēlāk redzēsim, bet, nu, manuprāt, varbūt iespējams, jā, tie riski salikušies, manuprāt, tā, ka tā inflācija var būt mazliet lielāka. Un kas ir šie galvenie riski? Jā, bet šeit mēs runājam tikai par desmitaļām. Jā. Kas ir tie galvenie riski? Nu, viena lieta, ka tie piegāžu ķēžu sastrēgumi var turpināties ilgāk, līdz ar to cilvēks sāk pierast pie inflācijas un sāk šo inflāciju cenot iekšā. Jā? Nevis, ok, tas ir pārējošs, es to nedaru. Vēl viena lieta, kā mēs redzēsim arī Latvijas situācijā, mājasemniecība un uzņēmumu uzkrājumi ir uzauguši ļoti, ļoti būtiski. Jā, Latvijas gadījumā 20-25% depozīta kāpums salīdzinot ar pirms Covid līmeni. Jā, ļoti apjomīgs naudas krājums, jā, kas pašreizajā brīdī vēl nav iztērēts. Līdz ar to viena no lietām varbūt tās būtu iedzīvotājiem un uzņēmiem krūstot optimistiskākiem, viņi to var izmantot arī tekošajās investīcijās un patēriņā. Tas var arī uzraut pieprasījumu uz augšu. Jā. Līdz ar to tie faktori ir vairāki. Un ļoti iespējams arī centrālās bankas monetārās politikas pārskatīšana. Jā. Vienkārši skaidri paskot 2% simetrisks. Un ļoti, teiksim, skaidrs gaidu, jā, tas forward guidance stāsts arī var iecenot mazliet augstāku inflāciju. Jā. Bet pašreizajā brīdī nu, mēs to vēl algās neredzam. Jā, un līdz ko mēs to redzēsim algās, tad, manuprāt, tie cipari jau varētu inflācijas prognozes pusē ietekam mazliet uz augšu. Jā. Pašreizajā brīdī darba tirgus vēl Eiropas līmenī šīs algu, pārskatīšanas lietas tik būtiski uz augšu pavilcis nav. Ja. Tā kā kopumā mēs redzam ļoti strauja un tāda spēcīga izaugsme Eiropas līmenī, un ja mēs skatāmies uz inflāciju, inflācija arī ir būtiski augstāk nekā iepriekš gaidīt, ja. Bet nu dien šajā brīdī nerada kaut kādas bažas par to, ka inflācija būtu nekontrolēta augsta. Nu dien nē. Un ja inflācija būs virs tiem 2%, tad monetārā politika arī iestartēs ja, un sāks to atbalstu mazināt krietni spēcīgāk, lai piebremzētu cenu kāpumu. Tātad par monetāro politiku vēl dažas lietas. Jā, PEP, jeb šis pandēmijas atbalsts, ja, šī programma pandēmijai beidzoties, manuprāt, tai būtu jābeidz. Pašreizajā brīdī iezīmēts ir, ka šai programmai ir, nu, viņi, turpināsies vismaz līdz nākšo gadu martam, ja, un apjoms 1,85 triljonu, jā, tur nav miljārdu, tur ir bišķiņi, ja, teiksim, 3,0 pietrūkst, ja, bet lielāks cipars. Ja. Pašreizajā brīdī tirgus gaidas apmēram tādas arī ir, un, manuprāt, tāda arī realistiskā situācija ir. Ja, ja ekonomikā kaut kas būtiski nemainīsies, tad tai pandēmijas atbalsta programmai būtu jābeidzis nākšo gadu martā. Ja. Bet tas nenozīmē, ka pārējās atbalsta programmas beigsies. Jā. Nu, dien nē. Tās pamazām turpinās ekonomika balstīt, bet šajā brīdī kaut kādu nu, milzīgi lielāku atbalsta apjomu nu, dien nav nepieciešama. Skatoties uz tiem PEP, jā, pirkšanas apjomiem, kas tad uz finanšu tirgus tad atbalsta vairāk vai mazāk, šeit mēs vadamies ļoti, ļoti cieši no tā, kas notiek finansēšanas noteikumos, un kā mēs redzam, finansēšanas noteikumi ir ļoti, ļoti labvēlīgi. Ja? Līdz ar to tur stresa finanšu tirgos nekāda nav, līdz ar to arī lielāka atbalsta apjoma nav nepieciešama.
Bet, protams, monetārā politika nav vienīgais atbalsts, un ļoti labi, ka tā fiskālā politika arī bija ļoti, ļoti būtiska. Un, kā jūs redzat šeit, šeit ir budžeta deficīti, 19. 20. Gads, 21. Gads, dati vēl kopumā, protams, nav pieejami. Atsevišķās valstīs tie deficīti šim gadam, tā kā Latvijā, būs visticamāk lielāk nekā pērn. Ja? Tad, ko mēs redzam, 20. Gadā atbalsts bija milzīgs, šie dzeltenie stabiņi norāda uz lielu deficītu. Tas pats bija arī 21. Gadā, 22. Gadā, lai gan tiem stabiņiem būtu jāpaliek mazākiem, tie vēl ar vien būs visticamāk vidēji virs 3% deficīta, tāpēc, ka Eiropas Savienības noteikumi to vēl ļaus, bet sākot ar 23. Gadu, nu gan vairs tik brīvi fiskāli dzīvot nevarēs un arī nebūtu vajadzīgs. Ja? Jo parāds galu galā tomēr ir jāatmaksā, un ja mēs skatāmies uz parāda apjomiem, tad visās valstīs tie parāda apjomi ir pieauguši, ja? Kamēr tie atbalsta ekonomiku ja? Un kamēr tas veido nākotnes izaugsmi, ja? Tikmēr tas varētu būt vēl pieņemams, bet ja tas aiziet uz tekošo rēķinu samaksu, uz apēšanu, ja, tad parāds nu, diena nav tas galvenais un labākais līdzeklis, kā veidot nākotnes ekonomiku. Līdz ar to tāpēc arī mūsu pusē tiešām mudinājums no Latvijas Bankas puses. Jā, krīzes laikā monetārā politika bija atbalstoša un tādēļ tai bija jābūt. Jā, fiskālā politika bija atbalstoša un tādēļ tai bija jābūt. Bet tas ir krīzes laikā. Ja mēs gribam ekonomikai palīdzēt arī nākušās krīzes laikā, ja, tad šai fiskālai politikai un monetārai politikai ir jākļūst mazāk atbalstošai. Ja. Un mēs jau tuvojamies šim solim, kad monetārā politika kļūs mazāk atbalstoša, tas nozīmē cenu kāpums resursu pusē pamazām būs. Ja. Valdībām, ko tas nozīmē, parāda apkalpošana kļūs dārgāk. Ja. Līdz ar to nepārspīlējam ar deficītu veidošanu, Ja, koncentrējamies vairāk uz nākotnes izaugsmas veidošanu. Ja, skatāmies uz zaļajiem izaicinājumiem, uz klimata pārmaiņu, uz pārējais izmaksu jautājumu. Ja, skatāmies uz digitalizāciju. Līdz ar to, diemžēl, vai par laimi, mēs atgriežamies atkal tiem pašiem secinājumiem, kāda bija pirms Covid krīzes. Ja, ja mēs gribam spēcināt ekonomiku, tad bez struktūrāliem uzlabojumiem tas nu dienu nebūs iespējams. Parādu mēs veidojam krīzes laikā, bet parāds ir jāatmaksā. Ja, un no parādu parādus vieglāk atmaksāt ir no tā izaugot. Lai ekonomika izaugt, ir nepieciešams tiešām kvalitīvas struktūrālas pārmaiņas, un pašreizējā brīdī krīze ļoti labi parādīja, kas ir tie vājie punkti. Ja? Kas ir tie vājie punkti, un viens no tiem ir, mēs redzam, ļoti gan digitalizācijas elementu, ja? Gan arī klimata pārmaiņu elementu. Un tas attiecas ne tikai uz globālo ekonomiku, ne tikai uz eirozonas ekonomiku, bet, protams, arī uz Latvijas ekonomiku. Paldies, es par pasauli tad esmu beidzis stāstīt un lūdzu Uldi tad par Latviju. Bet pirms mēs ejam pie Latvijas, vai kādam ir kāds ātrais jautājums? Ir, nav? Jā, Daini. Labi, ir. Jā. Jā, mikrofonu vajag. Jā, okay. Ja. Man bija jautājums attiecībā uz mājokļu cenām iekļaušanā patēriņu cenu Jā. Indeksā. Jūs esat, teiksim pamodulējuši, kā tas ietekmētu teiksim, pašreizējo cenu līmeni un kā tas varētu, piemēram, ietekmēt monetāro politiku vai mēs šobrīd koncentrējušies jau ilgstoši tiem 2%, bet varbūt iekļaujot šo rādītāju, teiksim, mainās vispār visu uztveru, mēs sākam runāt par pilnīgi citu kaut atskaites punktu, ja? Vai arī, teiksim, mainam kaut ko monetārajā politikas tādā, okay. skatījumā vai pieejā okay. vispār, ja? Jo mēs redzam, ka inflācija nav, bet nekustamā īpašuma cenas rulē, teiksim, tā rūgdams. Jā, diemžēl tas ir statistisks jautājums arī daļai. Jā, paldies, Daini, manuprāt, ļoti korekts jautājums. Jā, arī, kāpēc tas ir aktuāli? Tāpēc, ka tiešām mēs redzam, pagājušajā gadā bija Eirozona klausās, jā, virkne visās valstīs pasākumu, un šī bija viena no lietām, ko arī iedzīvotāji ļoti regulāri teica, kā tas ir. Ne, mājoklis man kļūst dārgāks, uzturēšanas izmaksas kļūst dārgāks, inflācijā tas neparādās. Ja? Nu, tā īsti nav, ka neparādās, ja atsevišķi pakalpojumi parādās. Un tajā pašā laikā mēs arī nevaram teikt, ka tagad mēs mājokļu cenas tiešā veidā varam paņemt iekšā. Ja? Jo mājokļu cenas tur ir gan investīciju elements, ja? Kam nebūtu jābūt patērņa iekšā, gan patērņa elements. Bet es neiešu detaļās. Ja? Statistiski kā tas ir, un atbildēšu ļoti īsi uz tavu jautājumu, ja mēs ieliktu iekšā šo elementu no mājokļu tirgus patēriņcenās, mēs runātu par dažām desmitdaļām.
Ja? Līdz ar to inflācijas stāstu radikāli tas nemainītu. Vai tas ietekmētu? Jā. Ja? Diemžēl statistiski tas nav tik vienkārši, lai visām valstīm tagad vienādas kvalitātes informācija ļoti ātri savākt. Ja? Bet no Eiropas centrālās bankas puses arī mēs esam cenšies iesaistīt statistikas biroja Eurostat ar lūgumu prioritizēt šo jautājumu, līdz ar to, lai varētu pēc iespējas ātrāk iekļaut jau mūsu analīzē un līdz ar to arī inflācijas mērījumā. Stāstu tas nemainītu, bet pašreizajā brīdī tas viennozīmīgi paceltu mazliet augstāk šo inflācijas līmeni. Ja? Bet tur runa būtu vairāk par desmitdaļām, nevis par procentpunktiem. Ja? Līdz ar to pašreizajā brīdī ļoti būtiski monetārās politikas lēmums tas nemainītu. Jauldu. Labi, tad pārējām pie Latvijas norisēm un pašās prezentācijas beigās arī pie jauno prognožu cipariem, tā kā, lai zinām intrigu saglabātu līdz prezentācijas beigām. Bet kopumā arī Latvijā tā situācija ir visnotaļ līdzīga, kā daudzās citās valstīs Eiropā un arī ārpus Eiropas. Mēs redzam, ka šobrīd konfidences rādītājos, noskaņojuma rādītājos, tie pandēmijas radītie zobi ir izzuduši un vasarā faktiski konfidence bija atjaunojusies līdz pirmspandēmijas līmenim, tā kā tā pandēmijas ietekme vasaras mēnešos bija, varētu teikt, izzudusi, nu, ņemot vērā varbūt pēdējo dienu saslimstības rādītāju pieaugumu un šo augšupējošo tendenci, arī tas palielina, protams, nenoteiktību. Un pēdējos mēnešos mēs redzam, kad arī konfidence sāk atkal nedaudz pasliktināties, bet joprojām, nu, teiksim, tā saglabājas ļoti augstā līmenī. Attiecībā uz patērētāju konfidence tur ir hipotēze, ka ne tikai ar pandēmiju saistīts norises, bet arī atsevišķi citi lēmumi vismaz vasarā ir ietekmējuši negatīvu patērētāju konfidenci, bet par to nedaudz vēlāk. Kopumā mēs raugamies uz ekonomikas dinamiku, tad mēs redzam, ka šogad, teiksim, un vairāk uz vasaras pusi ekonomikas atkopšanās bijusi pietiekoši strauja. Lai gan jāsaka godīgi, šeit cipari vairs neatspoguļo statistisko realitāti, jo šodien ap 1:00 CSP nopublicēja kārtējo reizi koriģētos IKP rādītājus, kur otrais ceturksnis ir būtiski pamainīts vērtējums no 4,4 iepriekš uz 2, neatceros, neesmu vēl kārtīgi izpētījis šos rādītājus, bet būtiski uz apmēram 2,5-2,6 šobrīd, bet vienlaicīgi ir arī faktiski pamainīts pirmais ceturksnis no ekonomikas kritumu uz ekonomikas izaugsmi, un kolēģi paspēja līdz šai sanāksmei iziet cauri, kādas implikācijas tam ir uz prognozē, un paldies Dievam nav būtisks, ja pat ieliekot tehniski šos jaunos novērtējumus, tas pat nedaudz palielina šī gada IKP izaugsmes tempu. Tā kā stāsts, ko es stāstīšu, joprojām ir pietiekoši ticams, lai gan statistikas dati, raugoties uz atsevišķiem ceturkšņiem, ir mainīti. Ja. Iepriekšējā vērtējumā, kā šeit slaidā ir redzams, arī bija, nu, tas informācijas pienesums bija diezgan minimāls, jo lielāko IKP izaugsmes daļu izskaidroja KM pārmaiņas, kas visticamāk nozīmē, ka statistikai vēl nebija informācijas par to tieši, kuras IKP komponentes pieauga, vai tas bija patēriņš vai investīcijas, un tad vienkārši mēs redzam krājumu pārmaiņas, un pretējā pusē ar mīnus zīmi mēs redzam importu pieaugumu, bet es vien liecinu par to, ka pieprasījums bija pietiekoši strauši. Tā pieprasījuma atkopšanās arī Latvijā bija pietiekoši strauji. Ja, bet kopējā ziņa, kad nu, kopumā mēs raukamies uz pirmo pusgadu, tā attīstība ir bijusi straujāka, nekā mēs iepriekš prognozējām. Faktiski iepriekšējās prognozēs mēs sagaidījām, ka vairāk uz 3. ceturksni un tā ekonomikas izaugsme varētu pātrināties, bet dzīvē izskatās, ka ekonomika atkopās straujāk. Nu, kas zināmā mērā liek pārskatīt šī gada izaugsmes prognozes uz augšu un varbūt izlīdzināt teiksim, šo izaugsmes prognozi ar nākamā gada jā, prognozi. Jo, ja atkopšanās būtu sākusies vēlāk, kā mēs iepriekš gaidījām, tad skaidrs, ka šogad, nu, teiksim, mēs redzētu nedaudz zemāk IKP izaugsmu, nākamgad nedaudz augstāk IKP izaugsmu. Patēriņš visticamāk atkopās strauji, lai gan iepriekšējos tātad statistikas rādītājos mēs to vēl neredzējām. Tur otrajā ceturksnī krājuma pārmaiņas, kā es minēju, bija galvenais
galvenā komponente, bet nu, noteikti teiksim, tādiem no citiem rādītājiem raugoties, gan no patērētāja konfidences, kas otrajā ceturksnī diezgan būtiski pieauga, gan no mazumtirdzniecības apgrozījuma rādītājiem, gan dēļ tā, ka darba samaksas fonds turpināja pieteikoši strauju izaugsmi, ja, nu, visticamāk, tas arī patēriņa atkopšanās ir bijusi diezgan strauja. Ja, strauja. Patērētāja konfidence šī gada otrajā pusē atkal sāk vājināties, un tas jau faktiski notiek gada vidū, kad nu, faktiski saslimstība bija ļoti zema, ierobežojumi būtiski vājināti un atcelti, un cilvēks steidz, kā saka, realizēt savu nerealizēto patēriņu pandēmijas dēļ, ja, bet konfidence jau sāk pasliktināties gada vidū, un man hipotēze, ka tas lielā mērā saistīts ar tātad šīm nodokļu pārmaiņām, ko valdība ievies, kas varbūt no fiskālā viedokļa nebija tik būtisks budžeta ietekmējošs faktors, bet tīri no sentimenta viedokļa un iedzīvotāju neapmierinātības viedokļa, tas radīja diezgan lielu troksni, un tas visticamāk arī to konfidence jau gada vidū sašūpoja uz leju, un par to liecina arī nu, teiksim, tādas sarunas ar sociologiem, kas arī daudzās citās jomās un aptaujās teiksim, šo aspektu ir pamanījuši. Bet kopumā, lai gan patēriņš atkopās, jo projām mēs redzam, kad banku depozīta rādītājos, ja Mārtiņš jau minēja, depozīta izaugsme pietiekoši strauja, lai gan gada pieauguma tempi nedaudz ir mazinājušies. Kopumā mēs redzam, ka pandēmijas ietekmē teiksim, gan piesardzības vadīti, gan piespiedu vai neiespējamā patēriņa rezultātā uzkrājumi ir pieauguši. Ja, un ja mēs nu, paskatāmies uz šo depozītu, iedzīvotāju depozītu, maisaimniecību depozītu tendenci, ja, un veicam pavisam vienkārši aprēķinus izmantojot laika rindu modeļus, tad, nu, teiksim, apmēram novērtējot tas teiksim, nu, papildus uzkrājuma apjoms veido apmēram, kurš pandēmijas sākuma veido apmēram 800 miljonu eiro, nu, kas reiknot uz vienu iedzīvotāju sakrīt apmēram mēnešu patēriņu apjomu, ja, ar to naudas summu, ko cilvēka iztērē, nu, teiksim, iztērē nu, mēnešu laikā jau uz vienu maisaimniecības locekli. Ja, tā kā tas kopējais papildus uzkrāto līdzekļu apjoms pieteikoši nozīmīgs, un ja teiksim, beidzās nenoteiktība, kā saka, pandēmija kļūst par vienkārši sezonālu vīrusu, un dzīve atsākās kā pirms pandēmijas, cilvēki sāk šo naudu tērēt, tad skaidrs, ka tas būtu būtisks īstermiņa atbalsts patēriņam, un faktiski mēs redzētu arī ekonomikā, ka daudz rādītāji pieaugt vai pātrinātos izaugsmi diezgan stāvjā. Jautājums, vai tas tā notiks, un tur, protams, šī gan iedzīvotāja rīcība, kā iedzīvotāji rīkosies, būs svarīgi, bet nu, teiksim, tas, ko mēs redzam, kad nu, tomēr tas lielākais depozīta apjoms koncentrējās tomēr maisaimniecībās ar augstākajiem ienākumiem, ja, kurās tradicionāli robeža tieksmi patērēti ir mazāk, tā kā zinām, daļa noteikti varētu aiziet investīcijās, ne tikai patēriņai. Tā kā tas ir jāņem vērā. Nedaudz pozitīvas norismes vērojam arī maisaimniecību kreditēšanas. Jomā mēs redzam, ka jaunie mājokļu kredīti jau vairākus mēnešus pēc kārtas nu, ir vismaz izaugsmes teritorijā, un šī izaugsme ir pātrinājusies, ja, kas droši vien zināmā mērā atspoguļo arī gan pandēmijas radītās izmaiņas, un to mēs redzam arī nekustamā īpašuma sektorā, ka tā aktivitāte pieaug, arī ārpus Rīgas pieaug, tā kā cilvēki iespējams izmanto šīs iespējas, atjaunot darba iespējas, ko pandēmija ir pastiprinājusi, ja, un iespējams varbūt pārceļās dzīvot kaut kur tālāk no savas darba vietas. Tā kā tas noteikti no pieprasījuma puses ir veicinājis. Nu, protams, arī, teiksim, arī mēs redzam, ka bankas iespējams arī ir nedaudz pamainījušas savu politiku un ir pretim nākošā, kas maisaimniecību kreditēšanā. Šeit gan jāsaka, joprojām diezgan būtiska loma ir arī valsts atbalsta programmām. Altuma garantijas joprojām veido apmēram pusi no šiem jaunisnieku kredītu portfeļa. Tā kā daudziem apmēram pusē no māju kredītiem joprojām ir altuma garantijas, un iedzīvotāji šīs iespējas ļoti labprāt izmanto. Uzņēmuma pusē savukārt mēs redzam, kad situācija ir bēdīgāka, un tur šie kreditēšanas tempi ir svārstīgāki un negatīvāki. Ja, lai gan no jauna izsniegtie kredīti plūsumi ir pozitīvi, ja, nu,
kredīti arī tiek atmaksāti un kopumā tas portfels turpin rukt. Un kreditēšana ir diezgan, ja mēs raugamies nākotnē, kreditēšana diezgan būtisks faktors, kas noteiks to, cik strauji vai mazāk strauji, cik veiksmīgi Latvijas ekonomika attīstīsies pēc pandēmijas periodā. Mēs arī šo jautājumu esam pētījuši jau kādu laiku un arī šoreiz veicām tādu kā simulāciju, ko nozīmē šī lēnākā uzņēmuma kreditēšana vai teiksim, kāda varētu būt rezultāti, ja šī uzņēmuma kreditēšana būtu bijusi straujāk. Ja? Un šoreiz mēs veicām simulāciju un par pieņēmumu, tagad, es nezinu, man uz ekrāna kaut kas laikam ir nogājis greizi, jo tai vienai līknei šeit bija jābūt raustītai, kas ir scenārija pieņēmums. Bet mēs pieņēmām, kas būtu bijis, ja faktiski uzņēmuma atsvirošanās būtu beigusies 2015. Gadā. Ja? Šobrīd mēs redzam, ka pēc lielās finanšu krīzes, ja, pēc teiksim, tā lielā krituma, kas sakoja lielai finanšu krīzē, ja, uzņēmumu, teiksim, uzņēmumu saistības vai aizņēmumu pasīvos ja, ir visu laiku rukuši. Ja. Tā kā šis sviras rādītājs ir visu laiku mazinājies. Ja. Kas bija diezgan loģiska tendence sākotnējos gados pēc lielās finanšu krīzes, jo tiešām teiksim, tās parādu saistības bija pārlieku lielas. Tomēr, manuprāt, šis process ir ieildis jau un atsvirošanās arī, nu, teiksim, tuvojoties 2020. Gadam bija mazāk pamatota nekā teiksim, tā bija 10., 11., 12., 13. Gadā. Jā. Veicot šādu pieņēmumu loģiski, kad ja, teiksim, tā aizņēmumi uzņēmumu pasīvos būtu stabilizējušies 2015. Gada līmenī, tas nozīmē, ka no to būtu jāfinansē un kreditēšanai būtu bijis jābūt no krietni straujākai nekā tā ir bijusi de facto. Jā. Un šāda scenārija gadījumā mēs redzam, ka nu, teiksim, ja notikuma gaita būtu virzījusies atbilstoši šī scenārija pieņēmumiem, tad arī nu, faktiski ekonomikas izaugsme būtu bijusi daudz straujāka. Un tīri ienākuma ziņā, relatīvo ienākuma ziņā, ja mēs salīdzinām ar Eiropas Savienības vidējiem rādītājiem, ja tad mēs būtu daudz tuvāk tam līmenim, kur šobrīd ir mūsu kaimiņu valsts Lietuva un Igaunija. Vai tas nozīmē, ka mēs būtu šobrīd de facto noķēruši Lietuvu un Igauniju un teiksim, runām par to, ka mēs aizvien vairāk un vairāk atpaliekam nebūtu ne pamata, diez vai mēs tā varam secināt, jo ja kreditēšana būtu bijusi straujāk Latvijā, visticamāk tā būtu bijusi arī straujāk pārējās Baltijas valstīs un Lietuva un Igaunija būtu konverģējusi ar Eiropas Savienību vēl straujāk nekā tas ir noticis līdz šim, bet ienākuma konverģences ziņā mēs noteikti būtu bijuši daudz tuvāk Eiropas vidējiem rādītājiem, ja, un tas lielā mērā būtu nu, teiksim, tas transmisijas mehānisms, kādēļ tas tā būtu noticis, lielā mērā būtu caur investīcijām. Ja? Jo, teiksim, lielāka lielāka kredīta pieejamība uzņēmumiem būtu nu, veicinājusi arī straujākas investīcijas, un, protams, tas būtu palīdzējis arī straujākiem tempiem celt ekonomikas aktivitāti. Ja? Raugoties uz investīcijām, to arī mēs esam iepriekš norādījuši vairāk kārt, nu, teiksim, tas ir viens no vājajiem ķēdes posmiem Latvijas attīstībā, pēdējo gadu attīstībā. Mēs redzam, ka privātās investīcijas Latvijā ir bijušas nu, relatīvi zemākas nekā Eiropas Savienībā vidēji, un kas arī nu, teiksim, rada tāds pietiekoši negatīvs secinājums par ienākumu konverģences nākotnē, ja mēs gribam sagaidīt tādu strauju un pārliecinošu ienākumu konverģenci ar Eiropas turīgajām valstīm. Tas nozīmē, ka mums droši vien arī būtu jāinvestē vairāk nekā to vidēji dara tātad šīs Eiropas valsts. Ja mēs investējam mazāk nekā Eiropas Savienībā vidēji, tad visticamāk, teiksim, nu, sagaidīt tādu strauju un pārliecinošu ienākumu konverģenci nav arī īsti pamata. Ja. Tā kā šis, raugoties nākotnē, varbūt ilgākā attīstības posmā uz priekšu, šis ir viens no būtiskiem faktoriem. Ja. Un tur, protams, nav tikai finansējuma puse, kur daļa ir arī banku finansējums. Tā ir, protams, tāda plašāka uzņēmējdarbības vide. Ja. Tur ir vesela virkne ar faktoriem, kas nosaka investīcijas, ja. Bet skaidrs, ka finansējuma puse arī ir svarīga. Un tas lielā mērā noteiks arī faktiski šo attīstību turpmākajos gados.
Arī šogad, ja mēs skatāmies, pirmos divus gadu ceturkšņus investīcijas ir bijuši diezgan vājas. Jaunajā CSP vērtējumā mēs vēl līdz komponentiem neesam ticis, tādēļ nemācēšu teikt, varbūt, vai tur ir kādas izmaiņas vai nav, bet kopumā visticamāk, nu, teiksim, tā ir būtiski nemainās. Ja, un gada pirmajā otrajā ceturksnī nu, investīcijas, lai gan otrajā ceturksnī pozitīvas, bet nu, diezgan vājas, tur gan arī valdības investīcijas bija diezgan vājas, kas nākotnē pastiprināsies. Ja, nu, vienīgā pozitīvā ziņa šeit ir, ja mēs skatāmies uz investīciju struktūru, kur faktiski ieguldījumi ražošanas iekārtās un dažādās būvēs, kas ir saistīts ar ražošanu, ar infrastruktūru, ja, tur tās ir bijušas nu, pamatā. Ja. Tā kā vismaz tā tehnoloģiskā struktūra liecina, kad investīcijas visticamāk ir bijušas produktīvas. Ja. Savukārt, pārējot pie pārējām. Vēl uzsvērt. Ulds vairāk izstāstīja to finansējumu pusi, bet viennozīmīgi, ja uzņēmumi paši negribēs investēt, ja, tad arī tur nekas nebūs. Līdz ar to mudinājums no mūsu puses ir viennozīmīgi ar uzņēmumiem apstīties. Iepriekšējos gados investēts ir maz. Jauda noslodze ir augsta, biznesa cikls ir kāpjošs. Kungu un dāmas, ja, ja jūs vadat uzņēmumu, vai jūs īpašumā ir uzņēmums, jums būs iespēja iegūt no tas izaugsmes. Līdz ar to ir nepieciešams investēt. Arī uzņēmumiem ir jākļūst krietni drosmīgākiem un agresīvākiem. Ja. Pasaules ekonomika ir kāpjošā ciklā, līdz ar to investējiet. Un cerēsim, ka lietas ies uz labo pusi. Un cerēsim, jā. No. Bet pārējot pie citām IKP izlietojuma komponentēm, tad, nu, teiksim, eksports arī uzrāda pietiekoši labus rezultātus, lai gan pamatā preču pusē. Jā. Preču eksports ir atkopies diezgan sekmīgi, un tur šī atkopšanās faktiski ir uz plašu nozaru, apakšnozaru lokus, plašu produktu grupu attīstību balstīt. Jā, tā kā visas lietas notiek preču eksportā. Pakalpojumu eksports, protams, joprojām krietni vājāks, un tas tam ir saistība ar pandēmijas ietekmi. Lai gan transporta sektorā ne tikai ar pandēmijas ietekmi, tur arī tāda ilgāka termiņa tendence mums ir lejupērst, ja, bet nu, tas, kas attiecās uz turismu, uz braucieniem, ja, tur joprojām pandēmija, nu, teiksim, to kaitējumu nodara. Ja. Savukārt pārējās pakalpojumu grupas nu, attīstās diezgan veiksmīgi, un tur arī eksportā mēs redzam, kad šī attīstība ir pozitīva un līmeņi pārsniedz pirms pandēmijas līmeņus. Un faktiski, ekonomikai atgūstoties no pandēmijas šobrīd, kā Mārtiņš minēja, ir redzams, cenu pieaugums globāli, arī darba tirgus atgūstās, ja, un protams, cenām un izmaksām sākot augt straujāk, vienmēr aktualizēs jautājums, kā tas ietekmē eksporta konkurētspēju. Ja, tādēļ arī šoreiz šajā prezentācijā nedaudz varbūt veltīsim lielāku uzmanību dažādiem eksporta nu, izmaksu konkurētspējas aspektiem. Ja. Un tas pirmais rādītājs, kas nāk prātā, domājot par eksporta konkurētspēju, ir tirgus daļas. Vai ne? Un šeit mēs redzam, ka mūsu eksporta tirgus daļas pasaulē pēdējos gados ir būtiski pieaugušas. Tas nozīmē, ka mūsu eksportētāji, nu, teiksim, aizvien vairāk un vairāk ieņem šo vietu pasaules tirgu, ja, un izkonkurē, izspiež citu valstu ražotājus. Ja. Un šeit rādītājs ir sarēķināts Latvijas faktiski iekšzemes saražotajai eksporta daļai, nu, noņemts nost reeksports, bet ja mēs arī ņemam kopējo preču eksportu, iekļaujot reeksportu, arī tur tā tendence ir ļoti, ļoti līdzīga. Savukārt pakalpojumos varbūt lielāka dažādība, un tur mēs redzam, kad, nu, kas ir diezgan sagaidāmi, kad teiksim, daļa no pakalpojumiem, jo īpaši transporta pakalpojumi, tur šīs tirgus daļas mazinās, un tas ir saistīts ar struktūrālajiem faktoriem, ja, ar to, ka transporta sektors Latvijas ekonomikā ir samazinājis savu daļu jau ilgstošu laiku. Tas, protams, atspoguļojas arī transportā, eksporta daļā pasaulē. Savukārt pārējie pakalpojumi, kas attīstās straujāk, saimnieciskie pakalpojumi, IT pakalpojumi, tur šīs eksporta tirgus daļas auga. Kopumā pakalpojumi eksporta tirgus daļas ir diezgan plakants. Tā kā kopumā, nu, ja mēs raugamies uz eksportu gan preču, gan pakalpojumu,
lokā, tad pagaidām mēs neredzam teiksim, tādus konkurētspējas samazināšanās pazīmes. Tieši otrādi mūsu eksportētājs vien vairāk iespiežās pasaules tirgos. Tomēr no otras puses izmaksas ir pieaugušas, ja, un to mēs redzam dažādos relatīvo cenu rādītājos. Šeit mēs atspoguļojam dažādus reālos efektīvos valūtas kursus, deflētus ar dažādiem rādītājiem, gan patēriņa cenām, gan IKP deflatoru, gan darbaspēka izmaksām. Un šeit mēs redzam, ka viennozīmīgi tendence ir augšupējoša. Tas nozīmē, ka mūsu izmaksas nu, pieaug straujāk, nekā konkurentiem, ja? Kas nu, droši vien liek domāt par to, ka ilgstoši šādai tendencei turpinoties, un ja tiešām šis izmaksu pieaugums Latvijā būtiski sāk apsteigt izmaksu pieaugumu konkurentu valstīs, tad nu, mēs savu izmaksu konkurētspēju agrāk vai vēlāk pazaudēsim. Ja? Mēs esam arī veikuši pētījumus, kuri no šiem rādītājiem nu, teiksim, visvairāk iet roku rokā ar eksporta dinamiku un izskatās, ka IKP deflatoru, deflētais reālais efektīvais valūtas kurs vislabāk aproksimēt šo, teiksim, Latvijas eksporta importa dinamiku. Tomēr labā ziņa, kad ja mēs veicam Latvijas eksporta dekompozīciju, tad tomēr, teiksim, nu, pamatfaktors, kas nosaka eksporta dinamiku, ir globālais pieprasījums, ja, un šie, teiksim, relatīvo cenu faktori, nu, līdz šinā ietekme ir bijusi relatīvi neliela. Ja. Bet, protams, nu, teiksim, nevaram izslēgt, ka, ja piemēram, veidotos situācija, ka Latvijas ekonomika pārkarst, darba tirgus arī nu, teiksim, būtiski uzkarst un algu izaugs un kļūst ilgtermiņā neusturam, ja, tad, protams, izmaksas augs krietni straujāk, un tas var diezgan ātri un būtiski šo bildīti izmainīt. Ja, tā kā tam jāsako līdzi. Ejot vēl dziļāk, teiksim, eksporta konkurētspējas analīzē, ja viena lieta ir reālais apjoms un eksporta tirgus daļas vairāk mums stāsta par eksporta reālā apjoma dinamiku, bet otrs faktors, un ko iespējams tirgus daļas neatspoguļo un kādu laiku var slēpt šo patieso informāciju uzņēmumu finanšu situācijā, jo svārstoties cenām pieaugot izmaksām, no uzņēmuma var kādu laiku būtiski samazināt savu peļņas normu, lai vienkārši noturētos tirgos, vai ne, un kā rezultātā kādu brīdi, teiksim, šī finanšu situācija pasliktinās. Ja? Ja tas ir svārstība, nu, teiksim, ekonomikas cikli ietvaros ļoti labi, ja tas ir struktūrāli vai faktiski, nu, teiksim, šis izmaksas pieaug un turpina būt krietni augstāks kā konkurentiem, ja, tad nu, ilgstoši peļņu mazināt visticamāk neizdosies, un vienu brīdi tas nu, būtiski pasliktinās uzņēmuma finanšu situāciju. Ja? Ja mēs raugamies uz kaut kādiem apsteidzošiem rādītājiem, kas varētu liecināt, ka no ar laiku šīs problēmas aktualizēsies, tad šeit ir viens no šādiem rādītājiem, kas nu, parāda eksporta cenas pret darba spēka izmaksām. Ja? Un šeit mēs redzam, ka līkne ir jau ilgstoši bijusi lejupējoša, kas nozīmē, ka nu, teiksim, darba spēka izmaksas mums ir auguši rūpniecībā straujāk nekā eksporta cenas. Ja? Nu, kas liek domāt, darba spēka izmaksas viena no būtiskām izmaksas komponentēm, kas liek domāt, ka nu, teiksim, tas nu, teiksim, pelnītspēju tad tam būtu jāsamazina laika gaitā. Ja. No otras puses, ja mēs skatāmies uz uzņēmumu bilanšu rādītājiem, ja, tad tur mēs redzam, ka nu, teiksim, tā rentabilitāte nav būtiski mainījusies. Protams, zinām, pandēmijas ietekme ir, bet gan kopumā tautsaimniecībā, gan apstrādes rūpniecībā šī rentabilitāte joprojām pietiekoši augsts. Ja, tā kā faktiski šobrīd nu, teiksim, tādas konkurētspējas problēmas neredzam, bet tomēr ir vairākas pazīmes, nu, teiksim, kad šī jomai būtu jāsako rūpīgi līdzi. Ja tomēr tā situācija veidojas tāda, ka Latvijas ekonomika pēc pandēmijas periodā nu, teiksim, šī straujā izaugsme turpinās un darba tirgus uzkarst un teiksim, šis izmaksu spiediens kļūst izteiktāks un plašāks tautsaimniecības nozarēs, tad tas ar laiku teiksim, šīs eksporta konkurētspējas problēmas var sācināt. Vēl viens papildus faktors, nu, kas varbūt zināmā mērā varētu nedaudz izskaidrot šīs pretrunas, ja, jo šīs abas bildes ir diezgan pretrunīgas. No vienas puses tev, teiksim, tādi, Mārtiņš prasīja, kā saucās latviski underlying inflation, es prasīšu, kā underlying factors. Ja. Tā kā tādi, nu, ilgtermiņa faktori liecina, ka šī rentabilitāte būtu jāpasliktinās. Ja. Pagaidām mēs to neredzam, bet tas lielā mērā
vai varbūt daļēji saistāms ar to, kad, nu, teiksim, šis cenu pieaugums, teiksim, tas, ko mēs redzam eksporta pusē, un tas, ko mēs redzam importa pusē, Latvijas gadījumā pēdējos gadus ir bijis diezgan pozitīvs. Ja tirdzniecības nosacījumi ir bijuši ļoti pozitīvi, kas nozīmē, ka importa cenas ir augušas lēnāk nekā eksporta cenas, kas nozīmē, ka nu, no vienas puses darbspēks mums kļūst relatīvi dārgāks, bet importa izaivielas visticamāk tik strauji nesadārdzinās, kā mūs pieauga ieņēmumi eksporta pusē. Ja, un tas, zinām, mērā šo rentabilitāti droši vien, kad ir ļāvis uzturēt, bet no šeit jāsaka, ka tirdzniecības nosacījumi Latvijai ir pilnīgi ārpus kontrolas. Ja mēs esam cenu ņēmēji, mēs šo lietu nevaram ietekmēt un ja mums liktenis arī turpmāk būs labvēlīgs, ja tas pozitīvi ietekmēs, bet nu, nekur nav teikts, kad arī, teiksim, šie tirdzniecības nosacījumi kādu brīdi var pagriezties otrādi un importa cenas var, nu, teiksim, pieaugt straujāk nekā eksporta cenas. Ja. Un tur, teiksim, raugoties no šī aspekta, protams, tas nākotnē, ja tā notiks situācija, var pasliktināt. Ja. Līdz ar to, teiksim, tie pamatfaktori, kas nosaka konkurētspēju, darbspēka izmaksas, piemēram, relatīvās darbspēka izmaksas, nu, ir pietiekoši svarīgs faktors, kam sakot. Un šo pozitīvo tirdzniecības nosacījumu ietekmi mēs redzam arī apstrādes rūpniecības dinamikā. Kopumā, kā es minēju, preču eksports un apstrādes rūpniecība ir attīstījusies diezgan sekmīgi, bet ja mēs paskatāmies uz reālo apjomu un uz apgrozījumu pieaugumu, tad apgrozījuma pieaugums ir bijis vēl sekmīgāks. Ja? Tātad šī šķērs starp reālo un nominālo apjomu, izlaides apjomu laika gaitā ir pieaugusi, ja, un faktiski, nu, ja jau ja pat apjomu izteiksmē situācija diezgan labi, tad teiksim, peļņas vai finanšu radītāju ziņā situācija ir vēl labāka apsardzes rūpniecībā. Diezgan svārstīgi ir būvniecības nozara, bet ir bijusi, bet arī tur situācija ir diezgan laba, lai gan runājot par būvniecību, mēs redzam, ka zinām riski nākotnes attīstībai iezīmējās, un ja tas šobrīd ir vairāk saistīts ar pandēmijas nu, radītajām grūtībām un cenu pieaugumiem dažādiem izejmateriāliem, ja, kas arī ir diezgan nu, unikāla situācija, es teiktu, jo būvniecībā bieži vien, kad būvniecības izmaksas, šis, teiksim, cenu izmaksas spiediens pieauga, tad nu, bieži vien tā ir bijusi darbalga. Ja. Šobrīd mēs redzam, ka tieši būvmateriāli ir izvirzījušies pirmajā plānā, un tas lielā mērā ir saistīts ar pandēmijas īstermiņa norisēm. Bet būvniecībā, raugoties nākotnē, situācija var mainīties, un izskatās, ka nu, teiksim, mēs nevaram izslēgt varbūtību, kad būvniecības sektors tuvākajos gados Latvijā varētu arī pārkarst. Ja. Ja mēs paskatāmies tādu ilgāku tendenci, ja, kā ir attīstījies būvniecības produkcijas apjoms, strādāju nodarbināto skaits, ja, nu, teiksim, šeit šī dzeltenā un zaļā līkne, mēs redzam, ka nu, tur ir varbūt vairāki secinājumi izdarāmi. Pirmais secinājums, kad produkcijas apjoms ir diezgan gājis roku rokā ar strādājošo skaitu būvniecībā, kas nozīmē, ka produktivitāte nozare nav mainījusies visticamāk nu, ievērojamās apjomos. Ja. Tā produktivitāte plus mīnus laika gaitā ir bijusi ļoti līdzīga. Tālāk mēs redzam, ka faktiski nu, šī brīža tas būvniecības apjoms ir apmēram kādus 30%, vairāk kā 30% zemāk, kā, nu, teiksim, augstākajā punktā pirms lielās finanšu krīzes, kad nu, būvniecības apjoms bija krietni augstāks. Ja, kas, nu, no vienas puses liek domāt, ka vēl kapacitāte audzēt būvniecības apjomu nākotnē ir. Ja, protams, tam būs cena, aizvien lielāks un lielāks būvniecības izmaksas un cenu pieaugums, ja, bet visticamāk zinām, kapacitāte ir. Un par to liecina arī faktiski, nu, kad arī strādājošo skaits būvniecībā, nu, teiksim, tajos tālajos gados, kad būvniecības sektors bija pārkarsts, bija arī apmēram par gandrīz trešdaļu augstāks nekā šobrīd. Ja. Tas tā kā liktu domāt, kad nu, vēl ir iespējas audzēt kapacitāti, nu, lai gan izmaksas augs. Bet no otras puses, ja mēs paskatāmies uz kopējo ekonomiski aktīvo iedzīvotāju skaitu Latvijā, ja, tad tur arī ir notikušas diezgan būtiskas pārmaiņas. Un šobrīd tas ir jau nu, gandrīz 20% zemāks nekā tad šajā 7. 8. Gadā. Ja. Kas nozīmē, ka, nu, teiksim, ja būvniecība audzētu apjoms, viņam, protams, būtu jāpiesaist aizvien vairāk darbinieku, bet tas darbinieku darbspēka resursus, no kā piesaistīt šos darbiniekus, ir apmēram par piekto daļu mazāk šobrīd, nekā tas bija priekšā, kas tomēr, nu, teiksim, rāda, ka nemaz tik viegli
būvniecībai kāpināt apjoms nākotnē nebūs. Ja, un ja vien, nu, teiksim, nenotiek tāda masveidīga būvniecības strādnieku piesaista no citām valstīm, ja, tad, protams, ka turpmāk būvniecības ekspansija nu, radītu diezgan būtisks pārmaiņas darba tirgū, kas nu, teiksim, vēl vairāk pastiprinātu teiksim, tādas zināmas pārkaršanas pazīmes un algu pieaugums visticamāk jau būtiskāk atrautos no produktivitātes. Ja. Ja mēs raugamies uz būvniecības pasūtījumiem nākotnē, tad nākamais gads arī iezīmējās ar diezgan būtisku būvniecības pasūtījumu kāpumu no valsts puses, jo tur nāk papildus valsts kapitāla ieguldījumiem, tur nāk klāt arī, teiksim, ar Eiropas fondiem un Next Generation EU finansētie projekti. Ja, un pēc manu kolēģi aplēsēm apmēram, nu, teiksim, tas papildus finanšu apjoms, kas no valsts budžeta aizies būvniecības nozarē, nākamajam gadam vairāk kā 600 miljoni eiro klāt. Ja. Kas ir diezgan būtisks, vērtējot, kad kopējā būvniecības kapacitāte ir varbūt nedaudz virs 2 miljārdi eiro gadā. Tā kā raugoties nākotnē, šeit tie riski ir. Protams, nu, teiksim, es nesaku, ka tie riski ir tieši tādi paši, kā viņi bija tur 6. 7. Gadā. Visnotaļ nē, šī situācija šobrīd ir gan kvalitatīvi, gan kvantitīvi citāda, bet zinām riski tur ir. Ja. Un šeit, nu, teiksim, vecais labais stāsts vai ieteikums valdībai, tomēr laika gaitā, teiksim, tā, nu, proporcionālāk plānot būvniecības pasūtījumus, lai nav, teiksim, tādi būtiski lēcieni vai būtiski kritumi, nu, teiksim, tas joprojām ir aktuāls un izskatās, ka tieši nākamajā gadā būvniecības nozare sagaidīs tādu straujāku pasūtījumu pieaugumu tieši no valdības puses. Runājot par citām nozarēm, tirdzniecībā situācija pietiekoši laba, apjomi virs pirmspandēmijas līmeņa, gan mazumtirdzniecībā, gan vairumtirdzniecībā, bet konfidences rādītājos, gluži tāpat kā atsevišķās citās jomās, mēs jau redzējām, nu, teiksim, tas optimisms sāk mazināties. Ja, un konfidences rādītāji tirdzniecības nozarē pakāpeniski iet uz leju, izņemot vienu, kas ir tirgus cenu gaidas nākamajiem 3 mēnešiem. Ja. Cenu gaidas iet uz augšu. Transportā arī šī situācija ir diezgan heterogēna, kur mēs redzam, ka auto kravu pārvadājums situācija ir diezgan labvēlīga, un tur arī, nu, teiksim, tā aktivitāte ir virs pirmspandēmijas līmeņa, lai gan, nu, teiksim, nākotnē izaicinājumi būs ar Eiropas Savienības mobilitātes pakotnēm un citām lietām, ja, bet tur tā situācija ir diezgan labvēlīga. Ja pārējās nozarēs situācija vēl joprojām ir diezgan slikta un visticamāk arī saglabāsies slikta, kā jūs minēju, dēļ struktūrāliem faktoriem. Izņemot pasažieru pārvadājumos lidostā, ja tur vasarā zināms uzlabojums bija, protams, līmeņi ir krietni zem pandēmijas, ja, un kas nozīmē, ka nozarē problēmas un izaicinājumi joprojām būs, ja, bet, nu, zinām, atkopšanās tur bija vērojama. Tā kā kopumā redzam, ka nu, visās lielākajās nozarēs, ja tā atkopšanās ir bijis, nu, varbūt izņemot atsevišķi, ko es jau minēju, izņemot viesmīlības un viesmīlības vēl, teiksim, tā situācija ir diezgan laba, bet turismā gan pandēmijas ietekmē joprojām vērojam un būs vērojam. Raugoties nākotnē, varbūt tur arī vēl atsevišķi nianses lauksaimniecībā ražas ticamāk nebūs tik laba kā tā bija pagājušajā gadā un tā tālāk. Bet kopumā lielākajās nozarēs situācija diezgan labi un visās jomās tā atkopšanās vasaras mēnešos bija jūtama. Pārējot pie darba tirgus, arī tur mēs redzam, ka situācija darba tirgu ir labvēlīga un labāka kā prognozēts. Faktiski līdzīgi iepriekšā gadā pieredzēja beidzoties valdības atbalsta pasākumiem, dīkstāvus pabalstiem darba algu subsīdijām, bezdarbs nav pieaudzis, kas nozīmē, kad cilvēki, kas pandēmijas, teiksim, nu, sāsinājuma brīžos bija kļuvuši bez darba, ja, netika nodarbināti, ja, netika atlaisti, bet nu, arī netika nodarbināti, ir diezgan veiksmīgi atgriezušies darba tirgu, ja, un bezdarba rādītājs nu, pēdējos mēnešos ir turpinājis samazināties. Faktiski darba tirgus ir kļuvis siltāks,
Tātad darba spēka trūkuma novērtējums virknē nozaru ir pieaudzis. Mēs joprojām virsrakstos liekam, ka tas tomēr atpaliek no pirmskrīzes līmeņa, bet nu, drīz vien šī sadaļa slaidā būs jādzēš, jo faktiski jau diezgan straujiem tempiem tas darba spēka trūkuma novērtējums sāk tuvoties pirmspandēmijas līmenim. Tas, protams, ir krietni zemāks joprojām nekā, nu, teiksim, ekonomikas pārkaršanas periodā, tur 2006-2007. Gadā, ja, bet tur mēs negribam nokļūt, ja, un arī, teiksim, ja mēs atceramies laiku pirms pandēmijas, tad, nu, teiksim, tajā brīdī jau diezgan bieži varējām dzirdēt komentārus par darba spēka trūkumu no uzņēmuma puses, ja, un kopumā jau tajā brīdī darba tirgus situācija bija tika vērtēta kā diezgan silta. Ja. Tā kā darba tirgus uzsilst, varbūt raugoties tuvākajā nākotnē un saglabājoties nenoteiktībai un bažām par saslimstības līmeni, teiksim, tās nodarbinātības gaidas tuvākajā laikā ir nedaudz piebremzējušās, bet joprojām tās ir pozitīvas un visticamāk, nu, teiksim, tādā vidējā termiņā mēs turpināsim redzēt, ka darba tirgus situācijas saglabājas diezgan saspringta, darba spēka trūkums ir izteikts, prasmju neatbilstība starp darba spēka pieprasījumu un darba spēka piedāvājumu turpinās visticamāk būt liela, bezdarbs pakāpeniski mazināties, ja tā kā darba tirgu tā temperatūra visticamāk turpinās kāpt. Kas nozīmē, ka arī algu pieaugums būs diezgan strauši. Šobrīd ap 10% un darba algu pieauguma lielā mērā ir noteikuši tieši līguma algu pārmaiņas. Nu, dažreiz, teiksim, pēckrīžu periodā, teiksim, arī nu, algu pieaugums pastiprinās, bet nu, teiksim, dažreiz tas notiek dēļ dažādām piemaksām bonusiem. Un, teiksim, šī algu mainīgā daļa pieauga. Šobrīd mēs redzam, ka proporcijas starp mainīgo un fiksēto daļu ir diezgan pastāvīgi, nav būtiski mainījusies, kas vien nozīmē, ka līguma algas ir galvenais algu pieauguma noteicošais faktors. Un, ja mēs apskatāmies algu dinamiku dažādās nozarēs, ir vērojama zināma heterogeneitāte, jeb dažādība. Proti, mēs redzam, ka sabiedriskais sektors, un jo īpaši veselības un sociālās aprūpes darbinieku algu pieaugums ir bijis strauši, un tur, manuprāt, ļoti pelnīti, jo tur arī darba apjoms, stresa apjoms ir pieaudzis. Ja, un pandēmijas laikā, man liekas, ļoti attaisnot lēmumu. Bet arī citās nozarēs mēs redzam un būvniecībās, un, teiksim, iegūs rūpniecībā, kas ir ar būvniecību saistīta, tomēr šis algu pieaugums ir diezgan strauši. Ja. Nu, arī pakalpojumos, kas eksporta pusē uzrāda diezgan sekmīgus rezultātus, tā skaitā informācijas tehnoloģijas, ja, nu, tur šīs algu izaugsme ir strauja. Bet arī faktiski apstrādes rūpniecība jau vairs tālu neatpaliek no vidējās algu izaugsmes. Ja, un, ja, būvniecības nozari faktiski aktivitāte pieauga, pieprasījums pēc nodarbinātības pieauga, algas pieauga, nu tas arī faktiski sāks vilkt tās pārējās algas sev līdzi, ja, un tas tāds zinām, teiksim tā, nu, pārkaršanu varētu arī eksportēt no būvniecības uz citām tautsējumcības nozarēm. Ja tas tā notiek, protams, tad gan konkurētspēja tas ietekmēs, gan arī inflāciju tas ietekmēs. Vēl pēdējais slaids par darba tirgu, nu, teiksim, kur mēs redzam arī, teiksim, tas algu sadalījumu izmaiņas, ja, un par šo mēs esam runājuši jau iepriekš, kad, nu, faktiski algu izaugsme ir vairāk vērojama, teiksim, augstu algu galā un mazāk vērojama zemu algu galā, nu, kas, nu, no vienas puses arī attīstoties ekonomikai, tas tā notiek, kad, nu, algu sadalījums virzās uz to augstāko algu galu, bet šoreiz arī pandēmijas ietekme zemu algu saņēmēju galā ir pietiekoši nozīmīgi, kas nozīmē, ka, nu, pandēmija ir sācinājusi dažādas sociālos aspekts. Raugoties uz algu sadalījumu, nu, teiksim, tās interesantās lietas, bet kas ir strukturāli ļoti ilgstoši, ka, teiksim, tāds sabiezējums ap minimālo algu un diezgan gara zemo algu aste, nu, teiksim, tādas pazīmes, kas liecina par joprojām augstu ēnu ekonomiku Latvijā. Jā. Tur situācija laika gaitā uzlabojās, bet problēma joprojām ir. Bet pārējot pie inflācijas, šobrīd cenas ir pieaugušas, to ir, nu, pamanījuši te visi Latvijas iedzīvotāji, un arī medijos
diskusijas aizvien biežākas un objektīvu cenas ir pieaugušas. Ja? Inflācija ir nu, diezgan būtiski palielinājusies, jo īpaši ar pandēmijas periodu un šī gada sākumu, kur mēs vēl gadu sākām ar deflāciju un teiksim, pandēmijas laikā cenas samazinājās, ja tad šobrīd inflācijas rādītājs 3,6, nu, šķietam daudz augstāks nekā iepriekš. Ja. Bet raugoties faktoriem, kas to ir noteicis, nu, pamatā arējie faktori. Ja. Mēs redzam, ka enerģijas cenas diezgan būtiski komponenti, enerģijas cenas samazinājums pandēmijas laikā diezgan būtiski virzīja inflāciju uz leju, tad šobrīd, teiksim, tās cenas ir pietuvojušās līmeņiem, kāds bija pirms pandēmijas, ja, un kas ir nu, sadārdzinājis veselu virkni lietu arī Latvijā, gan tieši degvielas, siltuma, elektroenerģijas cenas, gan arī netieši caur izmaksu pieaugumu citās nozarēs, ja, tā kā enerģijas ja, ietekme uz inflāciju diezgan būtiski, bet, nu, protams, arī pārtika un pamatinflācija mēs esam arī nedaudz pieaugusi. Bet arī aplūkojot šo savukārt inflācijas pārmaiņu, sadalījumu. Ja mēs tomēr redzam, kad šobrīd nu, tas ir vairāk tāds atsevišķu preču grupu stāsts, ja, kas ceļ to inflāciju augšā. Ja. Mēs redzam, ka sadalījumi, teiksim, tādas pamatkomponentes joprojām ir nu, diezgan plakanas, es tā varētu teikt. Varbūt nedaudz tikai iezīmējās tāda augšupērs tendence. Ja, un pamatā tikai nu, teiksim, ar enerģiju saistītās komponentes un varbūt šur tur pakalpojumos, kur pandēmijas ietekme bija izteikti negatīva un kur atjaunojās šis pirmspandēmijas cenu līmenis. Ja tur mēs redzam, ka šis cenu pieaugums ir varbūt ārpus tā tipiskā koridora. Ja. Kas liek domāt, ka inflācija visticamāk būs pārējoša, ja vien nerealizēsies tie riski, ko es stāstīju pie darba tirgus un pie būvniecības nozares sagaidāmās attīstības. Protams, ja papildus esošajam inflācijas pieaugumam un inflācijas gaidu pieaugumam, ko Mārtiņš minēja, gan Eiropā vērojams, gan arī Latvijā, diezgan izteikts, un jo īpaši, ja mēs raugamies uz ražotāju cenu gaidām un būvniecībā, ja, arī citās nozarēs. Ja, nu, cenu gaidas ir diezgan augsts. Ja tam klāt vēl nāk arī teiksim, tāda uzkarsēts darba tirgus un aizvien straujāks izmaksu kāpums, un tas sāk iecenoties arī faktiski nu, jau teiksim, patērētāji gaidās un iedzīvotāji gaidās par algu pieaugumu ja, un tā tālāk šiem otrās kārtas efektiem. Ja, tad, protams, nu, tā inflācija var noturēties augst arī ilgāku laiku, ja, bet mūsu pamats scenārijs, ņemot vērā, ka pagaidām nu, teiksim, inflācijas pieauguma noteic ārējie faktori, un tie visticamāk ir pārējoši, lai gan nu, tas pārējais laiks arī var nu, teiksim, ilgt kādus dažus gadus, lielā mērā pārējoši, ja, tad arī mēs sagaidām, ka inflācija visticamāk sasniegs savu pīķi Latvijā šī gada mijā. Un tālāk nākamgad jau faktiski ievirzīsies liepējušā trajektorijā. Ja, bet jāsaka gan, kad raugoties uz 12 mēnešu inflāciju, tie sagaidāmie lielumi gada beigās, nākamā gada sākumā būs virs 5%. Ja, tā kā tas noteikti radīs vēl papildus jautājumus un komentārus. Un laika gaitā arī mums ir nācies inflācijas prognozes pārskatīt uz augšu, jo ir mainījušies tātad šie pieņēmumi par ārējām norisēm, par enerģijas cenām, par globālām pārtikas cenām un šīm lietām. Ja, tā kā inflācijas kalns būs diezgan stāvs augšup ejošā virzienā un cerēsim, ka arī diezgan stāvs lejupējošā virzienā. Risks saliekās viss, ka tur tā šļūpšana uz leju pēc tam varētu būt krietni lēnāk. Jā, bet tas, protams, nu, šobrīd to noteikti nebūtu pareizi likt pamats scenārijā. Protams, mēs šobrīd, to neesam redzējuši. Tie ir vairāk tāpēc riski, tie riski. Jā. Cerēsim, ka tie riski jā. Nerealizēsies. Jā. Bet tur ir vesela virkna lieta, ko darīt, lai tie riski būtu mazāki. Jā, un pie tā mēs mēģināsim arī mazliet beigās. Tā skaitā investīcijas, jo, jā. Ja mēs raugamies no investīciju viedokļa, tad investīcijas, kā es minēju, privātā sektora investīcijas ir bijušas vājas ilgstoši, kas ir atspūgļojas jauda noslodzēs. Jauda noslodzēs diezgan augsts. Ja pieprasījums aug, strauji, brīvās jaudas nav, tas skaidrs, ka tas ātrāk vai vēlāk novadīs pēc cenu pieauguma. Jā. Pāži ir pa to. Mēs zinām, ka tas, es negribu jau paskriet uz priekšu, bet mums laika paliek vien mazāk, bet pēc būtības nauda ir atnesta,
tas soms ir sakrāmēts, cilvēku un uzņēmumu kaut kad sāks tērēt, un tas jautājums, cik daudz no tā aizies cenās un cik daudz no tā aizies apjomos. Ja nebūs investīcijas, tad vairāk aizies cenās. Ja. Un tas nav nu dienu, ja, nav tas labākais risinājums. Ja. Līdz ar to, ja mēs varam to piedāvājumu pusi spēcināt, un tas ir tas stāsts, ko Uldis stāstīja, investīcijas. Latvija nevar atļauties neinvestēt. Mēs kā valsts nevaram atļauties neinvestēt. Un tas attiec uz visiem, uz privātu personām un jo īpaši uz uzņēmumiem. Uzņēmumiem jābūt drosmīgākiem, tālredzīgākiem šis jauns cikls, jā, jauns kāpums. Jā, tas Covid ir aizējošs risks. Jā, joprojām viņš ir, bet aizējošs. Ja neinvestēs šodien, jā, tas nu, nākotnes izaugsmi nevilks uz augšu. Līdz ar to jābūt drosmīgākiem, jāinvestē šodien, lai no tā naudas apjoma, kas tagad tajā pasaules ekonomikā nāk iekšā. Mēs vairāk dabūt apjomus, izlaides pusē, paliekošu algu kāpumu pusē. Netik daudz īstermiņā izšaut salūtu cenās. Jā. Nu jā, un strauji tuvojoties prezentācijas beigām, vēl arī pāris vārdus par valdības sektoru, par sagaidāmo budžeta bilanci. Tur mēs redzam, ka šim gadam šogad deficīts visticamāk būs zemāks nekā iepriekš prognozēts, un to lielā mērā nosaka tās pašas pārmaiņas ekonomikā, jo ja izaugsme bijusi straujāk, ja cenu pieaugums ir bijis straujāks, tad, protams, arī valdības budžeta ieņēmumi bijuši straujāki, un arī saucēja efekts, ja pats IKP ir augstāks, tas mazina to relatīvo attiecību. Ja. Līdz ar to šogad mēs sagaidām, ka, protams, budžeta deficīts joprojām būs liels, bet ne 9% vai tū 10%, kā tas tika iepriekš gaidīts, bet būs virs 6%, 6,7%. Savukārt nākamajos gados mēs sagaidām, ka tur savukārt šis deficīts būs lielāks, jo tie tehniski parādās jauni lēmumi par nākamo gadu papildus budžeta izdevumiem. Un šeit jāsaka, ka veidojot prognozes, tātad 4% un 2% nākamajam un aiznākajam gadam kolēģi jau bija pieņēmumos ierēķinājuši, kad izdevuma pieaugums varētu būt lielāks, kā 300 miljoni bāzes izdevuma pieaugums, bet valdības lēmumu parādīja, kad visticamāk faktiskā situācija būs vēl vairāk budžeta deficīta palielinoši nākamajā gadā, lai gan tur nebūs nekāda būtiska pārsteiguma, bet visticamāk, ja visi šie lēmumi tiek īstenoti, tad varētu būt kaut kur pa vidu starp 4% un 4,8%, ko finanšu ministrija lēš. Bet tā kā mūsu pieņēmumi tika faktiski iesaldēti vēl pirms valdība pagājušajā nedēļā pieņēma lēmumus par nākamā gada budžetu, tad prognozes šobrīd tādas, kāds viņas ir. Jā. Un kopumā, ņemot vērā visu, ko es iepriekš stāstīju, tad kā jau varēja gaidīt un kā arī daži no jums Twitterī iepriekš nākot uz šo pasākumu bija arī ierakstījuši, tad arī Latvijas Banka IKP prognozes paaugstina šim gadam uz 5,3%. Un diemžēl pie straujākas ekonomikas arī mēs redzam, ka inflācija būs augstāka, ja, un arī inflācija šogad tiek paaugstināta no 2,8% uz 2%. No šis ir tāds vairāk sabiedrisko attiecību kolēģu veidots slaids. Man kā ekonomistam patīk iedziļināties dziļāk rādītājus. Un šeit mēs redzam gan arī 22. un 23. Vainas, jā, 23. Gadu, gan arī komponentes. Tātad paaugstinot šī gada IKP, mēs nedaudz pazeminājām nākamā gada IKP, jo, kā jūs minēji, iepriekšējās prognozēs mēs gaidījām, ka atkopšanās būs nedaudz vēlāk šogad 3. ceturksnī, bet de facto, vismaz statistikas rādītājs, mēs zinām, ka jau gada sākums un gada 2. ceturksnis bija pietiekoši veiksmīgs, kas to izaugsmi vairāk izlīdzina starp šo un nākamo gadu. Un kopumā mēs varam teikt, ka šogad ekonomika atkopās un arī nākamgad tā izaugsme būs ļoti līdzvērtīga šī gada izaugsmē. Protams, ejot tālāk, visticamāk atgriezīsimies pie potenciālā izaugsmes tempa, ja, kas, ja vien nav būtisks izmaiņas, nenotiek būtisks izmaiņas, netiek ieviests reformas, tad visticamāk tie būs starp 2-3%, kā tas ir bijis iepriekšējos gadus pirms pandēmijas. Ja. Inflācija arī, kā es minēju, palielināta. Tā skaitā arī pamatinflācija. Šobrīd mēs redzam, kad ārējie faktori ir pacēluši
šogad un arī visticamāk nākamgad šo inflāciju, bet nu, arī, kā jūs minēju, darba tirgus pakāpeniski uzsilst, kas arī pamatinflāciju palielinās, bet, nu, protams, tie līmeņi joprojām ļoti samērīgi Latvijas ekonomikas izaugsmi un tur, teiksim, tādām bažām par šiem inflācijas līmeņiem nevarētu būt. Protams, patērētājiem jau zemāk inflācija jau labāk, bet ekonomikā tas nevienmēr tā ir, jo pārāk zem inflācija var liecināt arī par diezgan būtiskām problēmām ekonomikā un pārāk zem izaugsmi. Tā kā mērena inflācija ilgākā laikā ir pozitīvs faktors. Nu, un pārējie rādītāji, kā bezdarbs ir samazināti, algu pieaugums ir pārskatīts uz augšu, arī tekošā konta deficīta novērtējums ir palielināts, jo, nu, teiksim, straujāks pieprasījums, ekonomika aug straujāk, visticamāk ātrāk nokļūsim situācijā, kad faktiskā attīstība ir vispotenciālās attīstības, ja kas ne tikai inflācija, bet arī tekošā konta deficīta palielinās. Jā. Nu, un arī atbilstoši budžeta deficīta un valsts parāda prognožu izmaiņas, kā jau es raksturoju, gan dēļ makroekonomiskām norisēm, kas ir labvēlīgāks, kas palielina gan budžeta ieņēmumus, gan IKP, un jaunie lēmumi par budžeta izdevumiem turpmākajos gados, kas palielina deficītu 2022. 2023. Gadā. Valdības parāds kopumā zem 50% un pietiekoši komfortabls līmenis, lai neuztrauktos šobrīd par budžetu, par parādu ilgtspēju, bet, nu, kā jūs esat atļāvies pateikt, būt kādā intervijā, nu, teiksim, starpības starp ilgtspējīgu parādu un neilgtspējīgu parādu varbūt daži tālajoši lēmumi, kas, nu, faktiski palielina regulāros izdevumus ar vienu lēmumu. Ja mēs pieņem tādu lēmumu, kas palielina izdevumus turpmākajos gados, gadu no gada, ja, tad pāris šādu lēmumu parāds var kļūt arī neilgtspējīgs. Tā kā šeit joma, kur noteikti jāsako līdz jāskatās. Daži lēmumi, kā arī kāda negaidīta krīze, vai ne? Paldies, Uldi, un mēs jau esam diezgan daudz norunājuši, jā, bet, manuprāt, trīs lietas, ko es gribu uzsvert no Latvijas viedokļa tieši, no tā makro stāsta. Protams, Covid riski joprojām saglabājas, bet pēc būtības šis ir jauna kāpjoša cikla sākums. Jā, līdz ar to ekonomika ir augoša, un tas uzrāvjums, citsmāk, joprojām, kā mēs šogad jau redzam, būs ļoti jūtams un ļoti strauši. Jā. Otra lieta – investīcijas. Jā. Uzņēmumu esiet drosmīgi, investējiet. Pieprasījums būs, gatavojot piedāvājumu pusi. Jā. Esiet drosmīgi un investējiet. Un trešā lieta – jā, protams, mēs redzam, ka būvniecībā ir riski uzsilt diezgan strauji, ja? Bet bez investīcijām mēs nevaram. Bet investīcijas nevienmēr ir būvniecība. Ja? Ir dzelži un ir zināšanas. Un Latvijai viennozīmīgi vairāk ir jāinvestē zināšanās. Un tas jautājums ir, vai pietiekoši jaudu to paņemt pretnīm. Ja? Līdz ar to kāpjošs cikls, esam drosmīgi, investējam zināšanās, ne tikai dzelžos. Paldies, kolēģi. Ok. Viedokļi, komentāri. Pēter, lūdzu. Ja varētu. Par to mazo psihodrāmu jūsu prezentācijā par konkurētspēju, par to, ka aug mūsu cenas, izmaksas, tajā pašā laikā interesanti, jā, rentabilitāte nepasliktinās, nevar saprast, kas te īsti notiek. Tur ir diezgan skaidri redzams, zinot vēl dažus datus, ka tur ir tāda liela problēma pamatā par statistikas datu kvalitāti Latvijā. Ja parokās, piemēram, ražotāja cena datos, rūpniecības datos, tur atklājas visādas interesantas lietas, teiksim, Latvijā kopš 2000. Gadā ražotāja cena inflācija it kā bijusi par vairākiem 10% lielāka nekā salīdzināmās Eiropas Savienības valstīs. Kā Uldis pareizi pieminīja, mēs esam cenu ņēmēji, kāds ir iespējams, atbilde droši vien tāda, nu, ka nav iespējams. Tur kaut kas nav kārtībā. Tāpat arī, ja paskatās rūpniecību kopš gadsimta sākumā, rūpniecības apgrozījums Latvijā, Igaunijā, Lietuvā audzis gandrīz vienādi pievienotā vērtība, it kā Latvijā daudz mazāk. Tas visādi vēl citi jautājumi. Tāpat tas diezgan labi arī pārklājas ar mikro līmenī.
uzņēmumos iegūtu informāciju stāsti, ka mums te, jā, protams, jāziņo reizi mēnesī CSP, lai neuzliek sodu par visādiem mūsu datiem, un tas sekretārai uz desktopu stāv kaut kāds Excel failiņš, kaut ko viņi pēc savas izpratnes saliek, aizsūt, respektīvi, un tad atklājās, ka pēc tam CSP ir 10 gadus domājis, ka uzņēmums ražo vienu to pašu produktu, patiesībā tas cenu pieaugums bijis kvalitātes kāpuma rezultāts. Tas varbūt šī būtu joma tieši statistikas datu kvalitāte, izmantojot Latvijas Bankas autoritāti, intelektuālo administratīvo resursu un tā tālāk. Tā būtu problēma, ko jūs varētu mēģināt palīdzēt risināt. Jo, teiksim, ja Latvijā ekonomisko politiku īsteno kā pirms 15 gadiem, tad statistikas datu kvalitātei nav nozīmes. Nu, kad brauc vienkārši pēc sajūtas, pēc revolucionārās sirdsapziņas. Teiksim, ja mēģina kaut ko vadīt un kaut ko tiešām uzlabot, tad tas jau kļūst svarīgi. Un šobrīd mēs vienkārši ļoti bieži īsti nezinām, kas notiek. Teiksim, par to slaveno rūpniecības politikas stratēģijas neizpild, vai varbūt neizpildījām, varbūt mēs nezinām īsti, kas notiek. Es tev iedrīkst. Jā, es uzreizu. Pēter, piekrītu. Jā. Savs elements tur ir. Jā. Bet es tu līdzietošu vienu ciparu, kur tev baigi mērīt nevajag. Pirmās lietas ir, protams, ka kvalitatīva data ir absolūti svarīga. Jā. Un ne tikai kvalitatīva data, bet arī saprast, ko ar to darīt. Un iepriekšējā Covid krīzes laikā mēs redzējām, ka datiem mums valsts līmenī pašvak, un pat ja dati ir, mēs nemākam īsti tos salikt kopā, izanalizēt un pieņemt lēmumus. Līdz ar to, manuprāt, nu šī viena ābeces lieta, kas Latvijai, un es negrastos citus mācīt, jā, bet ja tu gribi pieņemt regulāri, pareizus un tālredzīgus lēmumus, tad tiem visticamāk ir jābalstās nevis priekšstatos, bet analīzē. Ja? Un, lai analīze veiktu pamatot, tur ir jābūt datiem. Ja? Un tam es absolūti piekrītu, un tur Latvijai viennozīmīgi ir ļoti daudz, ko darīt. Ja? Bet tajā pašā laikā arī nu nav jau tā, ka mēs vienīgie nemākam skaitīt. Ja? Visticamāk, arī citās valstīs sekretārs aizpilda tāds pašs, kā tu teici, jā, datus vai kaut ko tā. Nu, protams, var kaut ko uzlabot, bet vai tas maina tai stāstā kaut ko milzīgi. Ja? Un, piemēram, rūpniecība, jā. Bet paskatāmies, piemēram, tagad uz, ok, cerams, ja? Bet gan jau lietuvieši un igauņi ar kaut ko nav nomērījuši. Bet paskatāmies tagad, piemēram, uz to kokrūpniecību. Ja? Mēs redzam ļoti strauju cenu kāpumu. Vai tas ir paliekošs? Nu, nav. Visticamāk, ka nav. Ja? Vai tur baigā starpība, vai tur 10% augstāk vai zemāk? Visticamāk, ka nē. Ja? Ja? Līdz ar to, jā, tā ir taisnība. Kaut kur produktivitātē visticamāk viņš parādās. Ja? Bet ja algu kāpums ir 10%, nu, tad diez vai produktivitāte gadu no gadu varbūt pie tiem 10% to visu attaisnot. Ja? Es piekrītu, tev tur ir stāsts. Ja? Un tur viennozīmīgi ir datu kvalitāte jāuzlabo. Bet vai tas pilnībā noairē to konkurētspējas jautājumu? Es domāju, ka diez vai. Ka diez vai. R&D arī nenormāli, piedodu. R&D arī nenormāli zemes. Nu, diez vai mēs tik maz investējam. Un ir vesela virkuma pētnieku strāk, mēs investējam vairāk. Ja? Bet preču eksportā skaidrs, ka nu, statistika nevar notvert visas kvalitātes izmaiņas. Jā, nu, teiksim, skaidrs, ka preces nosaukuma, piemēram, radio operācija, mēs varam saprast ļoti dažādas lietas un laika gaitā, nu, teiksim, tā prece ar nosaukumu radio operācija visticamāk arī mainās. Jā. Tas ir objektīvs faktors un noteikti, ka nu, mums konverģējot, apgūstot jaunas tehnoloģijas, investējot, ja tā preču kvalitāte aug relatīvi straujāk. Ja. To var noskaidrot analītiski. Mēs esam arī šo lietu pētījuši. Mans kolēģis Konstantīns Biņkauskas pirms kādu laiku veic pētījumu. Tiešām tā arī ir, kad laika gaitā tā statistikā neuztverta preču kvalitāte ir pieaugusi. Ja, ja preces kļūst relatīvi, nu, teiksim, kvalitīvas skaidrs, ka arī viņām, teiksim, tās relatīvās cenas pieauga, ja, un saglabājot vai palielinot tirgus daļu, ja tā kvalitāte pieaug, mēs arī varam faktiski turpināt celt cenu, varbūt straujāk nekā konkurenti. Ja, un tas nozīmē, ka šis reālais efektīvais valūtas kurss, nu, viņš var, teiksim, tādu mērenu tendenci augot, tas nekādu kaitējumu nerada, tas īstenībā pat atspūgļo to, kad ekonomika kvalitatīvi kļūst, teiksim, tāda sarežģītāka un ka mēs, teiksim, šo vairāk zināšanas, vairāk, varbūt, labāku dizainu un citu pievienoto vērtību pievienojam mūsu
mūsu eksporta preču un pakalpojumu grozam. Tā problēma rodās, ja lietas sāk notikt pārāk strauji. Ja? Un šeit mēs redzam, ka piemēram ar darba spēka vienības izmaksām deflētais valūtas kurs, nu tomēr ir pēdējos gados pieaudz diezgan strauji. Ja? Šobrīd tas acīm redzams izaicinājums nav radījis, bet ja nākotnē šī izaugsme saglabājas strauji vai pat pātrinās, ja? Un tad gan, zināms, implikācijas eksportēšanas sektoram tas varētu radīt. Bet kādas šīs implikācijas būs, respektīvi Latvijā? Runājot, teiksim, par kokapstrādi, ko mēs ar pieminējām, Latvijā ir milzīgs skaits kokapstrādes uzņēmumu, kas būtībā pilda sociālu funkciju, kas pagaidām, kas var redzēt, ka viņi ilgstoši neattīstās, viņi dzīvo reģionos ar zemo algu salām, viņi diezgan drīz tiks uzsūkts. Cilvēki paliks mazāk, radīsies cits piedāvājums tur darba tirgu, un kas vienkārši notiks šo to cilvēku bērnu, kas strādā tajos gatavos, viņi strādās Rīgā biznesa pakalpojumos, un notiks pārēj uz citu nozari lielā mērā paaudžu maiņas rezultātā, kur var maksāt daudz augstākas algas. Jā, jā. Bet, jā. Dramatiski samazināsies strādājušo skaits nākotnē atsevišķās eksporta nozarēs, bet tagad tur liels cilvēku skaits rada diezgan maz pievienoto vērtību, tad nu, tam nebūs dramatisks ietekmes uz makro. Jā. Visticamāk, tā arī būs. Jā. Bet tas jautājums, protams, cik ilgi tas vilksies. Jā. Un tā interesantā viena no lietām, protams, pašreizajā brīdī ir tāda, ka tas galvenais, vismaz pēc oficiālās statistikas, skatoties, galvenais dzinējs auga pusē ir sabiedriskais sektors. Tas ir tāpēc, ka vēsturiski ir daudzos gadījumos vienkārši nesamaksāts. Jā. Un tas rauj uz augšu, un tā baži ir tāda, vienkārši auga, ka kaimiņam pacēla algu, kāpēc lai man nepaceltu. Jā. Un līdz ar to iet un prasa, un tas darba tirgus spiediens potenciāli var kļūt ļoti liels, un jautājums, cik uzņēmumi var to nosakt ar ražīgumu. Jā. Tā kā šie tie riski scenārija, jā, par ko Ulds minēja pašreizajā brīdī, tie nav iekšā prognozēs. Jā. Tāpēc arī mēs redzam to inflācijas tempu nākam uz leju. Jā. Un mēs nu dienu nerunājam par kaut kādu tur, nu, teiksim, inflāciju tū divcipar skaitļiem. Nav pamata. Jā. Bet, jā, tiek izdarītas kādas nu, kļūdas tādā ziņā, ka kādas sektori, tiekšam, tāpat būvniecība, piemēram, pēkšņi viss tiek darīts vienā brīdī, ņemot vērā šī sektora lielo vilkmi no citiem sektoriem izraut darbiniekus. Ja? Tas var uzkurināt atkal citus pārējos. Un tas savukārt nozīmē, ka tā izaugsme ir ļoti saraustīta, viņa tāda nu, kampaņveidīga, ja? Nevis strauja stabila, bet tāda nu, izvirdumveidīga, un kas atkal to ekonomiku padara ļoti nu, tādu... Tā kā nestabilu un vairāk aiziet cenās nekā ienākumos. Un pēc tam līvu arī. Nē, tu stādi un pēc tam līvu. Jā. Es gribēju tikai jautāt par to pārējošo inflācijas periodu. Jā. Nu, es saprotu, ka tas bija domāts gads, divi vai trīs. Tas ir labs tev. Varbūt četri, un vai tajā brīdī jau neiestāsies citi faktori, kā piemēram zaļā kursa ietekme uz inflāciju, vai tas ir rēķināts, un tas tāds viens komentārs, jo teiksim, tā, mums nākotnē ir paredzēta vesela rinda notikumi, kas būtiski, kas jau ir pieņemta lēmumi, kas būtiski var ietekmēt faktiski cenu līmeni tieši izēvielu sadaļā, un automātiski visās izēvielu kategorijās un enerģijas ražošanā, tieši, kas balstās uz zaļo kursu, un ja, viņu, ja tos ieliek šajā prognozē, cik būtiski tas to ietekmēs, bet tas tāds viens jautājums. Un otrs jautājums, komentāri par šo, nu teiksim, neinvestīciju politiku, kad uzņēmumi neinvestē, tad viens no būtiskiem faktoriem ir, protams, nu teiksim, zināšana ekonomika, bet vēl viens būtisks faktors ir, tieši riska līmenis, kas Latvijā tieši no administratīvo risku viedokļu ir salīdzinoši augsts šobrīd. Un, ja mēs šo jautājumu nerisinām, vai mums ir cerības uz būtisku ārēju investīciju piesaisti un uz arī, nu, faktiski, vai uzņēmumi ir gatavi uzņemties papildus riskus tajā situācijā, ka administratīvo, teiksim, risku sloks pieaug būtiski, sakārtojot sistēmu.
Divi jautājumi. Tātad pirmais bija par šo klimata pārējais vai teiksim, klimata politikas ietekmi uz inflāciju. Skaidrs, ka tas ir leģitīms jautājums un ietekme būs. Jā. Un tas ir vairāk vidēja termiņa jautājums un pie tā cilvēki gan Latvijā, gan ārpus Latvijas ir sākuši strādāt. Un mēs no savas puses šobrīd vairāk investējam resursus, teiksim, modelēšanas kapacitātes attīstībā šajā jomā. Man kolēģi strādā pie modeļu pilnveidošanas, lai šīs lietas varētu, nu, teiksim, tā sistēmiski analizēt modelēšanas ietvarā. Jā. Skaidrs, ka līdz ko šis darbs būs noslēgts un modeļi nokalibrēti tā, ka nu, teiksim, šis simulācijas nu, teiksim, ir iekšē izdiskutēts un mums šķiet ticams, tad mēs ar to arī nāksim ārā un droši vien rīkosim nevienu diskusiju par šiem jautājumiem. Un skaidrs, ka tur ietekmi būs konceptuāli, var būt gan uz augšu, gan uz leju, kā kurā periodā un atkarībā no dažādiem politikas lēmumiem. Latvijā nu, es saskatu pietiekoši nozīmīgus augšupvērstus riskus, jo nu, teiksim, apskatoties uz to nodokļu piemērošanu esošajā ietvarā, ja, teiksim, dažādiem enerģijas avotiem, tad izskatās, ka dažiem enerģijas avotiem, kas tomēr ir pietiekoši liela izmešu, sastāvdaļa, nu, tur, teiksim, šis nodokļu sloks ir relatīvi zems Latvijā, ja, un ja tiek pieņemt lēmumu par, teiksim, šo izmešu, CO2 izmešu aplikšanu ar nodokļiem, tad tur visticamāk šis nodokļu sloks pieaugs, kas, teiksim, to cenu līmeni arī ietekmēs. Ja, bet šobrīd pilnīgi precīzi mēs nevaram pateikt, kā es minēju, mēs strādājam pie modelēšanas ietvara sakārtošanas, lai šīs lietas varētu objektīvi un ticam analizēt, un līdz ko šis darbs tiks izdarīts, tad arī nāksim klajā ar rezultātiem. Par otro jautājumu, protams, uzņēmē darbības vides daudzi aspekti ir pilnveidojami. Nu jau laikam vairs nevaram teikt, ka Latvijā ir tur 20 kura labākā uzņēmēja darbības vide, jo Pasaules Banks Doing Business ziņojums ir, kā saka, izbeidzies un vairs nav spēkā. Un protams, dažādos indeksos šī situācija ir dažāda un arī indeksu katru, teiksim, pašu par sevi nu, nevar droši vien ņemt kā tādu vienīgo patiesību un visobjektīvāko realitātes aproksimāciju, ja, bet noteikti daudzi uzņēmē darbības vidas faktori ir uzlabojami, piemēram, ēna ekonomika joprojām diezgan augsta, un ja uzņēmēji, teiksim, neatspogļo slēp savu patieso finanšu situāciju, ja tad diez vai viņi var cerēt, ka kāds nopietns investors, teiksim, būs gatavs finansēt viņu attīstības projekts un palīdzēt, teiksim, šīs lietas nofinansēt, tas jāņem vērā. Politika mainīgā, cik viņa ir mainīga vai nav mainīga, nu, droši vien tur ir jāsalīdzina, kāds ir citās valstīs, un nu, es objektīvi nevaru pateikt, Doing Business savulaik teica, ka kopumā mums to uzņēmējdarbības vide varbūt nav tā sliktākā Eiropā, bet protams, nu, tur ir daudz eksperti gudrāk par mani šajā jomā, kas var pateikt. Bet ir acīm redzam arī lietas, kas ir uzlabojušās. Ja? Un viena lieta, nu, kur, protams, vēl joprojām ir daudz pilnveidojumā, bet maksāt nespēja, kas bija diezgan liela katastrofa vēl gadus, piemēram, 10 atpakaļ. Ja? Tur savukārt juristi, kas šajā lietā, kas seko šajā lietā un praktizē, ja? Nu, tomēr saka, ka no tāda juridiskā ietvara puses šī lieta ir būtiski uzlabojusies, varbūt piemērošanas jomā vēl šur tur. Uzlabojumi ir vajadzīgi, ja, bet kopumā, nu, teiksim, laika gaitā, manuprāt, tomēr diezgan daudz arī uzņēmējdarbības faktori ir uzlabojušies. Protams, nodokļu politika vienmēr var diskutēt, ļoti, ļoti karstas diskusijas ir, ja, un arī mēs Latvijas Bankā redzam, ka nu, ir kaut kādas lietas, ko varētu pilnveidot, un arī esam ar dažādām simulācijām un aprēķiniem nākuši ārā, bet nu, es nezinu, vai tas ir, vai šobrīd nodokļu politika ir tāds, nu, ļoti būtisks faktors, kas kavē investīcijas. Es teiktu, nē, Latvijā tomēr tā nodokļa nasta nav augstākā Eiropā. Protams, atkarīgs no tā, vai uzņēmums maksā pilnā mērā visas nodokļas, kas būtu jāmaksā, vai kaut ko cenšas optimizēt. Ja tas šo, teiksim, konkurenci kropļo, ja, un tas varētu būt viens no faktoriem, kas kavē arī investīcijas, ja, bet kopumā es teiktu, ka nodokļa politika droši vien, ka nav. Ja ar administratīviem lēmēm bija domāt nodokļus, es nezinu, vai es pareizi sapratu jautājumu.
virkni baigi dažādu lietu. Es varbūt tās pieskaršos vēl diviem aspektiem. Bija jautājums par inflācijas to pārējošo dabu. Jā. Largely transitory. Jā. Lielā mērā pārējošu. Un šeit es vairāk skatītos nu, uz tādu ekonometristu valodā runāt režīmu shift, ja, ka tur ir dažādi, nu, teiksim, pirms tam bija ļoti zema inflācija, un tagad pēkšņi sācies periods ar krietni augstāku inflāciju. Mēs neredzam, ka mēs tagad esam uzlikuši ne eirozonas līmenī, un arī Latvijas līmenī pašreizajā brīdī arī vēl ne, tādā situācijā, kur augstāka inflācija būtu normāla lieta. Ja, tā ekonomikas struktūra nav tā mainījusies, ka tagad, ja agrāk, teiksim, mēs tur vidē pirms krīzes skatījāmies inflācijas starp 2 un 3%, nu tagad mēs skatītos, piemēram, starp 5 un 6. Tādu pārslēdzienu mēs neredzam. Ja? Un tā kā tie faktori, kas pašreizajā brīdī dzen inflāciju uz augšu ir ārējie, ja? Un tiem visticamāk ir pārējoši ieteikumi, tad arī nu, mēs pamazām arī atgriežamies tādā nu, normālākā. Inflācijas režīmā atpakaļ pie tiem 2-3% gadā. Ja? Kāds bija pirms pandēmijas līmenis? Par to mēs runājam, ka tas ir pārjošs. Ja? Ka mēs atgriežamies tādām pierastākiem un ierastākiem inflācijas līmeņiem. Savukārt, ja, protams, ekonomikā biznesa cikls pēkšņi kaut kādā veidā pārkarst, nu tad mēs būsim spiest runāt par inflāciju, kas, es nezinu, piemēram, pie 5% nu, ilgāku laiku paliek. Ja? Bet pašreizajā brīdī to mēs vēl neredzam, tie ir virkni dažādi riski. Šeit es gan vienu lietu noteikti gribu uzsvert. Ka cenu stabilitāte ja, nav tikai un vienīgi centrālās bankas rokās. Ja mēs skatāmies uz 2008. un 9. Gada krīzi, kad Latvija vēl nebija daļa no eirozonas, tajā brīdī, kad mēs trāpījām recesijā, ka mums bija krīze, finanšu tirgos izslēdz elektrību, ja tā drīkst teikt, un Latvija nevarēja aizņemties naudu. Līdz ar to sabremzējums bija ļoti strauši, jo naudas vienkārši nebija. Ja mēs paskatāmies uz 2020. Gadu, nevienā brīdī Latvijai nebija kaut kāda problēma aizņemties, un aizņemties pa ļoti zemām likmēm. Un tas iemesls ir dalība eirozonā. Tas milzīgs aizvējš, kā mēs iepriekšās reizēs esam runājuši. Līdz ar to, ko tas ļāva to krīzes vētru pārdzīvot krietni vieglāk, spējot aizņemties. Arī tāpēc, ka parāds bija zemes, bet arī lielā mērā tāpēc, ka mēs bijām daļa, ka esam daļa no eirozonas. Bet, ja, piemēram, mums biznesa cikls pašreizajā brīdī uzkarst krietni straujāk nekā eirozonā vidēji, Ko tas nozīmē? Eirozonā inflācijas mērķis ir visai eirozonai. Tas nav atsevišķajā valstī. Līdz ar to tie monetārās politikas instrumenti, ko mēs, no kuriem mēs iegumām labumus un baudījām to saugļus krīzes laikā, jau varēja aizņemties, jo likums tika norauda zemā. Ja? Priekš Latvijas viena likums neviens eirozonā uz augšu necels. Jo šī ir monetārā politika visai eirozonai kopumā, nevis vienai valstī atsevišķi. Līdz ar to, ja gadījumā inflācija biznesa cikla pārkaršanas dēļ kļūst straujāk. Ar eirozonas instrumentiem mēs to piebremzēt nevarēsim. Ja? Līdz ar to paliek vietējie instrumenti. Un kas tad ir šie vietējie instrumenti? Viena no tiem ir, piemēram, kreditēšanu apgrūtināt, ja? Tādā veidā mēģinot pieslāpēt ekonomiku. Nu, mēs skatāmies, kā Ulds rādīja, no kreditēšanas mēs labprāt gribētu uzņēmumu pusē kreditēšanu krietni lielāku. Līdz ar to tādā veidā ekonomiku piebremzēt nevar. Jā. Es pateiktu, no otras puses mēģinām kreditēt tos uzņēmumus, kamēr viņi vēl var uzvilkt uz augsto piedāvājumu puses, un tas burbulis neveidojās. Jā. Līdz ar to paliek fiskālā politika un paliek struktūrālā politika. Struktūrālā politika balstīt jā, šo piedāvājumu pusi, lai uzņēmumu spēja saražot. Tas nepārveļas vienkārši uz cenu kāpumu. Un otra lieta arī no fiskālās politikas puses, kā Ulds arī rādīja, nu, skatīties, lai izaugsmas laikā nekurinātu pieprasījumu papildus, lai tas nedzītu tas cenas uz augšu. Ja. Līdz ar to šī arī, manuprāt, ir ļoti svarīga lieta. Jā, mēs iegūstam no vienotas monetārās politikas, bet tas nenozīmē, ka mums nav mājas darba jādara citās jomās. Ja. Un par... Uzņēmē darbības vide, es domāju, viennozīmīgi vienmēr var labāk, un ne tikai var, bet arī vajag.
bet nav jau arī tik švaki. Jā. Nav jau tā, ka mēs esam galīgi nu, speķrauši, vai ne? Vai sklandrauši, vienalga, kā mēs nosaucam. Mēs skatāmies uz ārējām tiešām investīcijām, nu, pēdējais gads nemaz nav bijis slikts. Jā. Tā kā Latvijā iespējas ir, bet, protams, ir virkni lieta, ko mēs varam darīt krietni kā valsts labāk. Jā. Kaut vai, nu, ja par to nodokļu politiku viennozīmīgi, ka var viņu padarīt vienkāršāku. Jā. Un tā tālāk, un tā tālāk. Ēna ekonomika arī jau izrunāts 102 reizes. Jā. Līvai bija laikam nākošais. Bet punkts absolūti, nu, tā ir, jā. Jo labāk vide, jo labāk izaugsme. Paldies par prezentāciju. Es gribēju drusciņu pakomentēt. Nu, pirmkārt par tā, par investīciju stāstu. Mēs arī ceram un redzam, ka tur ir vieta ļoti būtiski palielināt šīs investīcijas gan tādēļ, ka ir bijusi ilgstoši pārāk zema investīciju aktivitāte, gan tādēļ, ka mēs redzam šo darba spēka trūkumu, kas aug, un nu, mūsu ieskatā viņš turpinās tikai augt un arvien straujāk augs tuvākajos gados. Šī jauda noslodze, kas jau ir augsta, plus vēl mēs redzam, ka tomēr ekonomiskā aktivitāte visā pasaulē tuvākajos gados būs augsta, līdz ar to pieprasījums būs. Un tad, protams, tā cerība ir, ka uzņēmēji to arī redz un saprot, un nu, saprot, ka vienīgais ceļš, kā iegūt vislielāko iespējamo atdevi no šī visa, ir šobrīd investējot. Bet tā problēma ir tajā, ka, lai gan it kā nu, jūs sākumā rādījāt, ka neskaidrība ir samazinājusies, bet patiesībā, teiksim, tas, ko mēs daudz dzirdam no uzņēmumiem, šobrīd ir tieši šīs bažas par šo cenu līmeni, par šo straujo kāpumu, un šī nesapratne, kā tad notiks tā cenošanas politika nākamajos gados, un vai mēs varam celt cenas, vai mēs tomēr nevaram. Ja? Mēs gribam it kā investēt, bet mēs pat īsti nevaram saprast, cik mums tās investīcijas izmaksās, jo teiksim, tās pārmaiņas gan būvizmaksās, gan dažādos materiālos un arī pašos investīciju precēs ir nu, ļoti straujas. Un tas, protams, to neskaidrību palielina un nu, attiecīgi arī mazina to vēlmi varbūt šobrīd investēt. Tādēļ tas, nu, protams, ir tāds risks, zināms, tajiem nākamajiem gadiem. Un tādēļ vēl vairāk mani dara bažīgu tieši tas konkurētspējas jautājums un šis algu jautājums, jo, teiksim, jūs prognozēs par algām nākamais gads ir arī ar strauju algu izaugsmi, bet pēc tam jau mēs atgriežamies pie 5,5% algu izaugsmes. Es domāju, kādēļ tā, jo, teiksim, nu, skaidrs, ka tas būtu izcili, ja mēs varētu atgriezties pie tādas mērenas algu kāpuma, bet ja mēs skatāmies, ka šis spiediens no, teiksim, būvniecības sektora puses pateicoties visiem šiem investīciju projektiem, kas būs no publiskā sektora, ja mēs vēl ceram, ka arī privātais sektors investēs, tad, nu, teiksim, tam spiedienam uz algām būtu jābūt daudz lielākam. Un, protams, attiecīgi tad arī iespējams spiedienam uz inflāciju. Un, nu, īstenībā, Mārtiņš jau daļai atbildēju, un es tieši gribēju prasīt, jā, par to, kā tad tā Eiropas centrālās bankas politika, tad cik labi atbildīs mūsu inflācijas situācijai, ja mēs tiešām aizējam uz kaut kādu augstākas inflācijas līmeni, un, teiksim, tu teici, ka nu, tad, tas atrisinājums ir droši vien kreditēšana, tā nav, jo šobrīd mēs redzam, ka kreditēšana ir ļoti zemā līmenī, iespējams valsts sektora, kaut kādas fiskālās politikas darbības, bet cik tas ir reāli, cik tas ir ātri izdarāms un cik tas ātri ietekmēs šo inflācijas līmeni, tas droši vien ir jautājums. Un arī jautājums par to, vai jūs šobrīd redzat, ka fiskālā politika, nu teiksim, ir tāda, kā šajā ciklā atrodoties ekonomikai, tai vajadzētu būt. Ja? Vai mēs gadījumā nestimulējam pārāk daudz sevišķi, teiksim, aiznākamajā gadā, ja mēs joprojām redzam deficītu budžetā. Tas laika būtu viss no manas puses. Paldies, Līva. Redzētu, ka ekonomists tajā vājākajā punktā uzreiz ietur. Bet,
Jā, jā. Bet, no, redz, mums ir bāzes scenārijs, kur mēs no, tomēr visus riskus neiecenojam iekšā. Ja, un skaidrs, ka mēs par šo arī iekšēnē diezgan aktīvi diskutējām. Un kā jau uzsvēru prezentācijas laikā, darba tirgū tie riski ir, un viņi ir pamatā augšupēs. Nu, mēs tomēr ceram, ka tā investīcija puse aktivizēsies, un kad arī, teiksim, nu, tur nebūs tādas izteiktas aplamības no fiskālās politikas puses, ja, un nebūs tāda lēciena amerikāņu kalniņa, ja, kas to nozara aktivitāti sasvārstīs. Ja, un kad tomēr tas algu pieaugums, nu, viņš normalizēsies. Ja, bet kā jūs minēju, riski noteikti ir, un ja tas tā nenotiek, ja no, būvniecības nozara pārkarst, ja, nu, teiksim, arī sabiedriskās sektora algas turpina strauji augt, ja, un pārējās nozarēs, tad nu, tas to ekonomiku un kopējo algu pieaugumu virzīs uz straujāko pusi. Ja, un skaidrs, ka tur visticamāk radīsies konkurētspējas problēmas, tā ko šā kondeficīts būs augstāks, ja, inflācija būs augstāka. Ja, šie riski, no, viņa, tur tā varbūtība nav nula. Ja, šie riski no, teiksim, nav izslēgti. Ja, tādēļ, manuprāt, šobrīd ir svarīgi par to runāt un arī faktiski nu, gan mūsu, gan jūsu dialogā ar valdību, ja šīs lietas uzsvērt, lai nu, vismaz no fiskālās puses nu, teiksim, tās lietas netiek papildus sāsināts. Ja. Otrs jautājums par fiskālās politikas atbilstību ekonomikas ciklam. Nu, teiksim, tādas kardinālas neatbilstības es neredzu, bet, protams, ja mēs runājam par detaļām, nu, teiksim, tas, ko arī iepriekš esam teikuši, kad visticamāk fiskālajām atbalstam bija jābūt vairāk koncentrētam pandēmijas sākuma posmā, un šobrīd jau faktiski bija nu, jau jāsāk domāt par izēju. Ja, Un, protams, ar nākamā gada sagaidāmā budžeta deficīta no tādas parāda ilgspējas viedokļa, tas, protams, nekādas problēmas nerada, bet no, ekonomikas ciklam bišķiet jau tas sāk tā kā iet pretējā virzienā. Ja, un skaidrs, ka ekonomika atkopjoties, kā es minēju, sagaidāms, ka no, faktiskais IKP apjoms būs virs potenciālā ja, un šādos apstākļos veidot budžetu tomēr ar pamanāmu deficītu, ja, nu, tas laikam nav līdz galam pareizi. Bet, nu, protams, šeit ir jāņem arī kopējais konteksts Eiropas fiskālie noteikumi, kas uz pandēmijas laiku tika atcelti, un šobrīd notiks diskusijas par to, pie kādiem noteikumiem Eiropas Savienība atgriezīsies fiskālajā jomā. Ja, tā kā visticamāk nākotnē arī Latvijas situāciju šī kopējā Eiropas politikas izmaiņas vai atstājot nemainītas noteikumus, tas noteikti ietekmēs. Man divas lietas vēl. Viena lieta, tas ir normāli. Priekš tam cikls ir cikls. Ja? Vienā brīdī ekonomika uzkarst, otrā brīdī atdziest. Ja? Tas ir tā kā ziema vasara. Bet mēs visi gribam, lai tā vasara ir ilgāka. Ja? Vismaz lielākā daļa no Latvijas iedzīvotājiem. Ja? Visiem to vasara patīk vairāk. Ja? Un tieši tas pats arī runājot par ciklu, tas, ka ekonomika uzkarsīs, ja? Ir no vienas puses neizbēgama. Ja? Tāda ir dzīve. Ja? Vienīgais, kas ir tas, par ko mēs runājam, ja? Ir mēģināt darīt visu no politikas viedokļa, lai tā uzkaršana nav ļoti strauja un ļoti ātri nebeidzas. Ja? Labāk, lai viņi velkas ilgāk, ja? Un lai tā ekonomika jūtas labi un aug diezgan strauji pēc iespējas ilgāk. Jo kaut kad viennozīmīgi, kaut kādu iemeslu dēļ, ekonomika kaut kā sabremzēsies. Ja? Līdz ar to tas, ka darba algas nu, tur kāps, ja? Protams, nu, tā tas būs. Ja? Un tāpēc būtības ir jā, nu, teiksim, tāpat laba lieta kaut kādā brīdī. Cilvēki līdz ar to emigrēs, cerams, mazāk un tā tālāk. Bet tā problēma, protams, ja tu salūti izšo visu vienā brīdī, ja? Nu, visu apēdu un pēc tam nedēļu nav ko ēst. Nu, tas nav tā forša labāk, tad ēd pa višķim, vai ne? Un dzīvo nedēļu. Tas jautājums šajā brīdī vairāk par tempu, bet es tev lielu absolūti piekrītu, ka kad ir riski, nu, varbūt, zinām, scenāriji, ka vienkārši viss notiek ļoti strauji, ja? Un tad tas alu kalmums pastrauji, konkurētspēja problēmas un tā tālāk. Ja? Bet tā būtiskā lieta viena, kas ļauj mums pavilkt mazliet arī to stāstu kopumā garāk, ir tas, ka šāds cikls nav tikai pie mums.
Ja? Arī citur pasaulē mēs redzam, ka tas kāpums ir diezgan strauši, līdz ar to pieprasījums tur ir, līdz ar to tur arī cerams algas augs. Ja? Un tas pavilks līdz nu, arī viņu izmaksas, un tas mums ļaus ilgāk varbūt to darīt. Bet no mūsu puses tas galvenais uzdevums būtu, no mūsu, domā, no visu, teiksim, Latvijas ekonomikas puses, būtu darīt, lai tas cikls kāpjošais iet ilgāk, ja? Un lai viņš ir pēc iespējas strauši, bet nav ar kaut kādiem milzīgiem tādiem eksploziju stāstiem. Ja? Tā ir viena lieta. Otra lieta, ko es gribēju pielikt klāt par to cikla bremzēšanu. Šonedēļ Lietuvu paziņoja Lietuvas centrālā banka, kas ir arī uzraugs, paziņoja, ka viņi ieviesīs precikliskos buferus, ja? Lai bremzētu mājokļu kreditēšanu. Jo mājokļu pusē viņi ir jau diezgan uzkarsuši. Tas nenozīmē, ka tie noteikumi stāsies spēkā tulīt, viņi stāsies spēkā nākošo gadu rudens pusē, ja? Bet mūsu kaimiņos tas cikls jau ir ja? Krietni, krietni tālāk. Līdzīga lieta, protams, notiek arī Zviedrijā, ja mēs skatāmies uz mājokļu tirgu kā tādu visā Eiropā, nu tad ir bažas par tā pārkaršanu krietni, nu teiksim tā, nu standarta lieta. Jo, ja. Mēs šajā gadījumā esam tie, kas krīt ārā, jo mums tas tirgus ir bijis ļoti remdens, un mēs redzam, ka tikai nu, pēdējā gada laikā kaut kāds būtiskāks tas mājokļu sektora kāpums ir bijis. Ja. Līdz ar to šeit mēs esam nu, tie, kas krīt laukā no tās bildes, ja. Un mēs un dienu neesam tie karstākie šajā jomā. Tur mēs esam kavējušies, un tam ir jānotiek. Tas būs, jo cikls ir tāds. Ja. Vasara pēc definīcijas ir vasara, tāpēc, ka temperatūra augstāka. Ja? Un ekonomikas ciklā tieši tāpat. Bet no ekonomikas politikas viedokļa, un Uldis tāpēc tam ļoti daudz arī tam pamatojumam veltīja laiku, ir, ka tur ir virkna lieta, ko var darīt. Ja? Un tā būtiskā lieta ir tā piedāvājuma puse, mēģināt audzēt piedāvājuma puse. Un... No uzņēmuma puses cerams investēs, no banku puses cerams tālredzīgāk skatīsies uz ciklu un kreditēs. Ja? Un tas zaļais klimata stāsts, kuram vairāk kārt jau šodien pieskārāmies, tā ir tā lieta notiks vienalga, vai Latvija tur piedalīsies vai nepiedalīsies. Ja? Likumīgi, juridiski un dažādu citu procesu dēļ tas jau viss notiek. Un mūsu izvēle ir, cik daudz mēs no tā gribam izmantot. Programma minimums ir mēģināt samazināt savas izmaksas, pielāgojoties tam. Ja? Bet tas, manuprāt, vēl ar vienu nav tas labākais risinājums, proti mēģināt sevi tikai nosiltināt un maksāt mazāk par elektrību ja? Un par energoresursiem. Tas mums palīdzēs, mēs mazāk tērēsim, samaksāsim citiem. Bet es domāju, programma maksimums ir izdomāt kaut ko tādu, ko mēs ne tikai samazinām savas izmaksas, bet arī kaut ko varam pārdot un līdz ar to citi mums maksā. Ja? Tās tehnoloģijas, tāpēc tas investīcijas zinātnē. Lai mēs varam kādam kaut ko pārdot ja, un uz to pelnīt, nevis vienkārši maksāt mazāk. Ja. Un tas ir tas vēl viens no, manuprāt, milzīgiem attīstības potenciāliem, kur Latvija var iegūt, kur mēs varam iegūt. Bet no zilgājas tas, protams, nerodas. Ja. Tur ir nepieciešams tiešām nu, būtisks darbs. Un tā nav saucēja balsts tūkstnesī. Mums bija, kā jūs zināt, pagājušajā nedēļā Latvijas Bankas ikgadējā konference, un kur arī viens bloks bija tieši par šo lietu. Jā, viens par monetāro politiku, otrs par ilgspējas jautājumiem, klimata pārmaiņām. Un īstenībā daudz lietas jau notiek. Jā. Un bankas arī diezgan aktīvas tajā. Tā kā paldies mums par to, bet vēl daudz darba darām. Ok, kolēģi, mēs laiku jau esam izsmēluši. Ja ir kāds pēdējais jautājums? Nav. Paldies. Ja mēs varam, varbūt tās ātri uztaisīt raundu par prognozēm, ne? Paprasīt kādas aptuveni prognozes par nākošo gadu. Pārējā kolēģi. Korektā veidā jau nav publicēts, vai ne? Tad... Ā, nu ok, ja man nedrīkst teikt. Negrib pirms Bet, tam. Pēc būtības mūsu prognozes nākošam gadam cik bija? Cik mums ir pašiem? 5,3. Jā, ne, šim gadam. Šim, ne, bet nākošam. Šis gads ir pagājis. Ok, fine. Tur jau vairs nekas nav palicis. Ne? Jo tuvā gada beigām jau precīzāk prognozi izņemot, ja stacīgs pārvaldi. Nu, nevar zināt. bet tā jā, mēs bijām domājuši līdz šodien par pirmo pusgadu, ka tas jau zināms. Izrādās, ne. Ja vēstur tiek pārrakstīti, tad jā, arī 5,1 nākošam gadam. Cik realistiski? Pēter, tu sniedzies jau pēc. Rāda 5,1 un 5,3. Ok, nu, bet tas pats pēc būtības lielas atšķirības nav.
Jā, ok. Pārējie kolēģi, kas par nākošo gadu? Jūs optimistiskāki, pesimistiskāki? Mums ir pieci nākamgad, jā, līdz ar to ļoti līdzīgi. Tas pats. Tas principā jā. Tas pats skats. Tas pats. Par tādu daudz straujāk. Tā tas būs kaut kas cits. Viss ir viens prāts, līdz ar to jā. Būs droši citādāk. Daini, tu var sāk, jā. Jā, jā tas skatījums katrā ziņā bija 5%, 5,2 šobrīd. Nu, katrā ziņā jā. Nebija gaidis, ka būs 6 un tā. Tomēr jā. Jau tas gāzes pedāls tiks ņemts nost no fiskālās. Un jā. Vēl tu tā kā 5 jau būtu. Bet tas jau pietiekami solīdi izskatās. Jā. Atkal ļoti sarežģīta situācija, jo mēs arī faktiski sakojam līdz, kā citi prognozē, un arī faktiski šīs prognožu kļūdas analizējam un salīdzinām šo prognožu precizitāti, kā mēs prognozējam pret nu, teiksim, citu prognozētāju grupu. Un tajā brīdī, kad visiem sakrīt ļoti līdzīgi, teiksim, 5,1, 5,2 un 5,3, bet izrādās piemēram 5,4 vai 4,9 tas rezultāts, ja? Tad tās kļūdas absolūti ļoti mazas, bet jā. Relatīvi tur tās pozīcijas var būtiski pamainīties. Jā. Jā. Kā diezgan izaicinošs laiks jā. Arī no prognozēšanas viedokļa. Bet es tikai vēl vienu lietu, ir vēl kaut kas par tam prognozēm sakāms, bet es gribu vienu lietu pateikt. Ja tiešām nākošais gads ir pie tiem 5%, un cik tur ir 5 komats vai 4 komats, nu tas tikai mērīšanas ietvaros, ja, kļūdas ietvaros. 5% IKP reālā izaugsme. Inflācija, ja, nu, deflators, nav tas pats, kas inflācija. Ja, bet nu arī kaut kādi 3-4. Nu, rēķinam, ka nominālā izaugsmē ekonomika nākošajā gadā pie 8-9%. Ja? Tas ir ļoti strauši kāpums. Tas ir ļoti strauši kāpums. Ja? Tā kā nu, ekonomika tiešām, jā, aug nevienmērīgi, jā, ir sektori, kas joprojām cieši no Covid. Ja? Bet kopumā ekonomikas izaugsme ļoti strauja. Šogad, un gads jau tulīt būs beidzies, ja? Arī apmēram 5% inflācija ar pie tiem 3%, arī 8%. Igaunijas ekonomika nominālā augstu 10% un vidē jau vairāk. Jo vienkārši jaudzina augšā IT nozars, tīsas viss būs labi. Varbūt drusiņi labāk jāmāk jā. Reiķināt IKP. Nu, iespējams. Drusiņi. Tā kā tu saki, mēs esam bagātāk nekā Cipros izskatās. Jā? Drusciņš. Jā. Kas arī laba ziņa, jā, bet mēs noteikti varam labāk. Ok, paldies, kolēģi, liels paldies, esam veseli, tiekamies atkal pēc pusgada, kad mēs stāstīsim par nākošajām prognozēm. Jā. Paldies, lai spēcīga ekonomika.